Daudz gadus jau sekoju līdzi Černobiļas tēmai, un es jau saku, ka YouTube esmu nosties visus video, kas ir gan tie arhīvu kadri, kas ir filmēti, kas ir publicēti ļoti daudz par. Tu zini, ka mēs esam abi Černobiļas bērni. Mēs 86. Piektais. Mēs piektais. Piektais, bet jā. Mums, jā. Viņš tāpēc neizaugis, tāpēc es izaugu. Es augu uz šo pusi. Es arī. O, tu uz to pusi. Klapi vajag. Labi, klapi, mēs sākam. Kā man liekas, tagad mūsu jaunie skatītāji domā, what the fuck? Jā, kas tas par Džeku? Kas tas par Džeku? Kas tas par fujaku sēst? Tā kā futbolists tas bijis, neatceramies, bet patiesībā ir bijis gan. Pie mums šodien viesos ir... Arkādija Biruka mentors. Jā, Arkādija Biruka mentors. Patiesībā tev ir ļoti forša sieva. Paldies. Jā, divairā kārtā es tev vietā sabīju. Beidz, viņa sieva un kaimiņus dzīvo. Ā, jā? Nu, tā, kā viņa kopā nedzīvo? Ieva Florens Vīksni, nu. Ā, par šito es sapratu. Baigi daudz Vīksnes vispār ir, bet baigi maz ir saistīta man. Uzreiz tev saku. Alus sarunas, tā kā tu neceri, ka tu daudz runāsi šodien. Ok. Pastāsti, kā tu iedomājies, kas ir, kā tu mūsu skatītājiem viņu... Cilvēks, kurš... Ja jums nepatīk mūsdienās kāds žurnālists, ļoti iespējams, ka pie tā vainīgs ir Roberts. Ja jums patīk kāds žurnālists jaunais, ļoti iespējams, ka pie tā arī vainīgs ir Roberts. Tagad tu māc jauno žurnālistus? Vairāk, teiksim tā, multimediju eksperts. Minūtes laikā trešo reizi pārtraukt, tas ir mans stils. Piekā, paldies, ka atnāci, tu līdz pastāstījis par žurnālistiku. Oi, oi. Wow. Oi, oi. Priekā. Labs. Par žurnālistiku. Par žurnālistiku. Nu, jā, es strādāju Latvijas universitātē kā pasniedzējs, mācu multimediju producēšanu un digitālo fotografēšanu. Un jā, tā sanāk, ka tie, kas mācās žurnālistiku un filmēšanu montāžu, nakts ar mani. Nu, tā daļa no visu tā, kas ir Latvijas tirgus. Jā, un baigi forši redzēja, ka atnāk cilvēks, kurš, piemēram, atnāk kā balta lapa, viņš nekad nav turējis rokā kameru un paiet 3-4 mēneši, viņš jau taisa sižets, viņam ir putas uz lūpām, jā, iziet, daram, un arī, ka, piemēram, viņi pēc tam strādā labos darbos un ar sevi nodrošināt diezgan ātri, tas ir baigais prieks. Bet tu jauni Džeks, 30 gadi. Jā. Pasniedzēji? Cik tev ir? 30. Es zinu, jo viņš mācījās ar manu māsu vienā kursā žurnālistikā. Jurija, mēs esam nepareizo dzīves ceļu izvēlējušies. Es nezinu, es esmu visu, ko gribēju, visu sasniedu. Klausies, kā ir justies 30 gadīgam? Cik tu jau pasniec? Kopš 2014. Gada. Tev bija 24 gadi, kad tu sāki pasniegt. Jā, jā. Okay. Es jau... Paga, paga. Es jau trešajā Tu pabeidzi skolu 18-19 gados, plus mīnus. Tu tad nomācījies... es vēl nemācēju īsti filmēt. Nekā. Nē, es ne par to. Tu nomācījies... Nu, cik universitāte? 4? 3? 3. Tu kaut kā ekspres studijas? Nu, nē, vienkārši tā, ka ja tu kaut ko baigi gribi sasniegt, tu arī to dari, un jau tas patīk, tad arī Un tu uzreiz sāki? Nu, gan drīz, jā. Mums bija baigi jaudīgais kurs tādā ziņā, ka šobrīd, piemēram, ieslēdz televizoru, es redzu daudz savus kursabiedrus, un mums bija tāda iekšējā veselīgā konkurence. Par kuri tie ir? Davai. Nu, piemēram, Artūrs Špaks Bestabū, Baiba Runs agrāk bija Bestabū, tagad ir Latvijas Rādio, Svetlana Žigājeva arī. Un, kur? Nē, es par māsu. Anna. Jā, Anna, jā, sorry, es sajūtu. Jā, jā, es liku skatot. Visi bija zina. Es visu laiku skatos viņas aktivitātes, es aizmirstu, ka tā māsāca Anna. Jā. Sorry, vainīgs. Jā. Es jau sabiju. Kā tu nezināji, viņi to neteica. Nu. Un tagad man pārsteidz uz sitienu. Nu, ļoti daudz, respektīvi, jaudīgi cilvēki, kas... Varbūt ne arī obligāti ir ekrāna tajā pusē, bet arī ekrāna šajā pusē, ar kuriem kopā mēs arī izveidojam tādu studentu raidījumu Kiwi. YouTube. Sādnēc, to, zin kā, tas bija 2010. Gads, un mēs 8 studenti uztaisījām internetu raidījumu. Toreiz, tolaik tāda lieta nebija, un mēs bijām tā kā visu, wow, kas tas tāds, un tas bija Vimeo, tolaik vēl mēs izmantojām nu, mūzika ar autortiesībām, tāpēc daudz raidījumu nav saglabājušas vairāk, jo vienkārši viņi tika izdzēst tā. Jā. Un jā, un tad mēs sākām ritīgi filmēt, ņemties un darīties, un mēs redzējām, ka mēs atraujamies no pāriem kursabiedriem tieši prasmi ziņā. Nu, ka mēs mākam filmēt, montēt daudz, nekad vēl kamēr nebija turējuši rokā. Ko tu, kā montējāt tajā? Jau bija Adobe?
Adobe, jā, bija, bet mēs montējām uz Windows Movie Maker. Nē, mēs Edijusā toreiz montējām, un mēs strādājām nevis ar mazajām kamerām, bet ar lielajām plecu kamerām, un viņas rakstīja uz kasetēm, nevis uz SD kartēm. Un tu atnāci no filmēšanas kasetes, jo safilmēš 40 minūtes, tu liec iekšā un 40 minūtes dzen iekšā materiālu un tad montē. Un tā kā mēs bijām studenti, mēs kasetes nepirkām visu laiku, mēs rakstījām pa virsu, līdz beigās jau sākās visādi gļuki uz kadriem. Un, labi. Tad mums tagad 100 punkti cilvēki domā, kāds sakars tieši ar futbolu. Kāds sakars ar futbolu? Pastāstik. Tagad, šobrīd Roberts ir nopietnis cilvēks, ja pasniedz universitātē un tā. Bet, nu, kad es Robertu iepazinos, tas vienaldos bija kaut kāds 2015. Vai 16. Mās, ka Twitteri es tevi agrāk pazīstami. Tev tie bildi, tiem radziņiem jau baigi sen. Jā, baigi sen. Vienvārds sakot, mēs iepazināmies, kad šis cilvēks vadīja un organizēja studijas... Tā jau bija sinotipa virslīga, laikam. Kad LMT rādīja translāciju, LMT straumē rādīja virslīgas labākā, sorry, bet labākā sezona, kas ir bijuši no translācijas piedokļa. Nu, jo pirms katrā kārtā bija studija, pareizi? Jā. Vienai spēlē. Jā, jā, centrālai spēlē. Un vēl Džekiem maksāja, es dzirdēju, jā, kur jā, jā, jā. Jā. A, ne, pag. Jā, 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 man maksāja. Maksāja, es jau es neesmu. Pagaid. Redzi, Jurī, es spēlēju laukumā, viņam nemaksāja. Viņš es gāju gudri muldē, tad viņš, man maksāja. Viņš atnāk, viņš pasaka, ka Žigājos ir losis, un viņam vēl par to maksāja. Par to maksāja vairāk. Par to maksāja vairāk. Klausies par tām studijām, bija bajā štēle. Nu, tu ko redzi? Tieši, es vienkārši varu pa kaut kas Liepājā, man jāpastāst. Bija centrālā spēle Liepājā, un es braucu Liepājā, iebraucu staķikā, skatos Purziņas. Es saku, jau, Krista, negribu... Kurš gads? Kad tas bija 14, nē, 16, mm-hmm. Es arī neatceros. Bet viņš, bija, viņš jau bija zināms. Nu, tā kā, un es biegāju klāt, un es arī esmu tāds, kas par tiet klāt, man, es nekād, oj, ko es tur iešu klāt? Nē, es tu būtu ideāls bomzis. Es būtu ideāls pārdevējs, es varētu ritīgi tā visu kaut ko nopārdot un uzplīties. Bet, jā, un es piegāju klāt, saku, klausies, nu, negribu mums tur LMT strāvam, mēs tur tas un tas, negribu, nu, piedalīties, viņš to, nu, es padomāšu, padomāšu. Nu, protams, mēs tur reiz varu pa kolsku visiem zvanām, nu, davai sarunā. Bejās viņš tur atteica, jo kaut kāds tur viņiem bija slīgums ar kaut ko, un ka viņš nu, nevar. Kā vienmēr. Es, jā, jā. Nu, bet vēru pa kolsku bija studijā, mēs bijām Liepājas tajā, zin tā, kur ir komentētāji bū, tā ēka. Otrajā pusē. Jā, un tur ir tā kā stiklotā telpa, un bija nereāla saule, un tur itī karsts bija. Un mums vēl bija karstās gaismas, līdzīgi kā šeit, ko skatītāji neredz, bet... Tās, jā, mums ir gaismas. Nu, šajās varbūt nav tik karsts, bet tās bija itī tā, ka tu ieslēdzi, un pēc minūtes var jau uztept olas, jā, nu savas vai cits. Un, kroči, mēs filmējam, un iet jau kaut kādu 10-15 minūtu, un Verbkovska atnāk šī tāda džemperī. Un es jau svīstu kā cūpjā, viņš, es redzu, viņš runā, viņam pilīt. Un bija tāds brīdis, ka iet, tā kā, nu, mēs runājam un iet pa virsu tā kā video. Mēs redzam ekrānā, ka mēs neesam kadrā, un Verbkovska man grib čukstā prasīt, es varu novilkt džemperī. Ā, bet tas ir, kad... tas ir, jā, bet to var atrast, LMT straumē var atrast, kur viņš tā kā aizskatā saka, un tad bija tā, ka viņš ceš džemperī, paiet kaut kāds laiks, un viņš vairs nav džemperī. Un tur bija ritīgi pirts, mēs točas tā kā uz lāviņas sēdējām. Klausies, par to LMT straumi man ļoti nepatika. Kas jo vajadzēja es, meklēt. Vai... Nē. Zini, kā bija pierast vienmēr, ka vienā vietā, es jau šito stāstīju kādā. Tu man to stāstīji. Sporta centrā vienmēr viss tur apskati, tur ir pirti un nospēlēt. Kas par LMT? Nu, jūs taču parādījāties futbolā. Tas bija viens gads vai divi? Viens man sezonu, jā. Un tas man nepatika, bet tās studijas bija diezgan labi. Jautājums bija LMT trauma. Kas to finansēja? Ot šobrīd, ja mēs salīdzinām virslīga vai kas, no kurienes bija, kam tā ideja radās? Atkuda ģingi? Jā. Nu, tā nosaukums jau pasaka priekšā. No LMT? No, jā. A, kāds? Ā, tad bija LFF generāls sponsors LMT bija tajos laikos laikam. Kāpēc? Kad bija tas ribzājts logo, jā? Jā. Virslīgā. Jā, tad bija LMT. Ā, viss sapratu. Pats uz savu bija, jautājumu. Toreiz bija, laikam, lielākais tas sponsorships, nu, tā kā. Jā. A, kā tu tur? Vispār iefierējies? Nu, es jau esmu līdz 19 gadiem spēlējis futbolu. O, mēs ejam tālāk. Dievs radīja pasauli sešās dienās. Septītajā Roberts uztaisīja Arkādiju. Bet, zini kā, lai atkal man... Bet reiz, man ir itī daudz interesants tāds. Reizēm kāds mums pārmet, jums tur baigais bārdaks, nav struktūras, ja? Nav arī. Tieši, nē, tieši. Nav arī. Nav arī. Nu, nevajag arī. Īsumā tā. Varbūt sāksim vispār, no kurienes tu esi? No Rīgas, no Purčika, no Domenes rajons, jā. Lūdzu, ka futbola spēlē. Mēs jau tur itī, jā, mēs tur itī kāpējam futeni, mēs pat, kur tagad ir Purčika latvieši arī ir, jā? Ir, jā. Bet muzejā. Tu, kur ir Gustava Zemgala gata tagad, jā, starp Īriķu un Unijas ielām, tur mums bija futbola laukums uztaisīt, mēs paši
tur, nu tā kā Dominē, jā, blakus. Jā, netālu no Dominas, jā, mēs tur ritīgi spēlējām un, un ļoti, nu, ļoti daudz gājām uz Daugavas stadionu pāris sliedēm, sīkie, ritīgi sīkie gājām pāris sliedēm. Un spēlējams tā, kur tagad hokeja hali būvē, tur mm-hmm. tāds tepiķis ritīgs, kur, oh, ar, kur tu nokrīt un tev viss ir šūs. Viņš burtiski vēl divus gadus atpakaļ, man liekas, tur bija. Gadu, ļoti apakšā ir betons jā. Un pa virsas plāns jā, tepiķis jā, jā, jā. Bija. Nu, un tad es sāku trenēties pie Ivar Zirbuļa, futbola treneru, Auda 3 toreiz sācās komanda. Tu tik sliks biji? Nu, zin kā tas bija tu, zin kā, tu skolai, tu no mājām. Nē, nu trīs, arī... tas ir trešā komanda. Jā, bet, nu, laikam pirmā bija kaut kur citur trenēs, otrā vēl un trešā tajā skolā. Nevis spēka ziņā. Nu, arī spēka. Tas bija, tas bija tā kā sequels vienkārši. Batmans, Robins, tad Batmans 2. Un tā tas treners teica, ka, nu, viņš laikam netrenēs, un ka jūs varat iedzi Rīgas Vanagiem, kas bija 85. Vidusskolas, domāju, baigi tālu, un tad es aizgāju bišu basītī patrenējos, aizgāju hokejā patrenējos. Ar, tur vēl bija Miks Indraša spēlē, un bija tā, nu, viņi tur veido kombinācijas, jau trenēs, es mācos slidot. un, protams, tā, bišu atpaliec. Jā, bišu atpaliec, jā. Divas sezonas paspēlēju tur, un, un tad man ceļas krustojās ar Džirta Mihelsonu un Andri Rihērtu. Mums, man liekas, jāievieš jauna rubrika. Rubrika Dainis jau novecojas. Bet rubrika tur, Meta vai rubrika Mihelsons? Pirma, klausies, pirma, es aizgāju uz Daugavas stadionu, uz pirmo treniņu. Paga, kurš gads? Meta? 2004. Es biju. Okay. Bet tad nebija Meta, tad bija futbola klubs Auda. Pēc tam, ka, nu, pēc tam tur bija strīds pa vidu, un tad bija futbola skola Auda. Un pēc futbola skolas Auda, tā nedaļā brīža bija futbola skola Meta radās. Aha. Un es biju tam visam liecinieks, un, un kad es pirmo reizi ieradu Džipa Mihelsonu, viņa bija skūta galva, viņš bija tāds, tāds nu, barižnēs limbažnieks, ja? Kā, bet, saprāt, viņam bija Žiguls to laiku, un kuram bija numurs BL, un viņš teica, ka tas ir barižnēs limbažnieks. Un, un, viņš kā, to pasteica? Jā, bet tas bija kā tu joks. Tu būsi liecinieks, ja būs tiesa par šitā. Nu, beidz, beidz. Mēs, nu, labi, ka es sevi turpinu, ja? Žiguļi, eta mašīna, Кто не водил Жигули, тот не барига, лимба же и-и. Un bija tā, ka es ierodu Džirta Mihelsonu, un toreiz zināju tikai, ka viņš sauc Džirts. Un viņa bija skūta galva, un es domāju, bļāņas, baigi līdzīgas Ozolam. Un es domāju, Džirts Rozentāls ir arī Džirts. Džirts Mihelsons, domāju, bļāņas, Ozols māc trenēs. Bet nopēc, viņš taču līdzīgi. Nu, ir nu, labi, bišķi. Tagad vairs nav, bet tādā polāk, viņš bija, saka, viņš bija līsīs, viņš bija tāds kabanīgs. Un, un atkal, šitam Andrim bija gari mati. Es redzēju to bildi, viņš bija kaut kādā Juventus vai Itālijas un šitādi. Man pat ir viņa spēlētāja kartīt vēl mājās stāv, viņš man kaut kad neaiz atdēja un, un, un... Nu, un? Nu jā, un tad sāk trenēties pie viņiem un... Un vispār viņi baigi daudz ielikuši nu, manī kā personībā. Protams, viņi ir kontroversiāli tēli Latvijas futbolā. Kāpēc? Mēs visiem tāpēc, ka viņi, saproti, ja tu neesi ar metu, tad tu esi pret metu. Tā, man liekas, ka viņi redz to. Bet tā nav. Un tāpēc bieži vien ir tas kaut kāds naids, ka, piemēram, es, nu, piemēram, viens klasisks gadījums, ka es atbalstīju Kasparu Gorkušu vēlēšanās, es rakstīju Facebookā postu, ka es gribu, lai viņš ir prezidents, un mums izvērtās diskusija ar Dirtu, jā, un pēc tās diskusijas mēs tā baigi, nu, tā kā mūsu attiecības, nu, pajuka, jā, lai gan es, protams, to nevēlējos, man joprojām viņš ir, kā saka, viņu cienu un respektēju, un es domāju, ka tiklīdz kā Meta nopārdos kādas savējos džeksus, tā visi fanos par Metu, viņi būs, viņi saka, tas drīz būs kaut kāds, tas drīz būs, vienkārši, un, un tie, kur varbūt tur, nu, visu laiku tur kritizē Dirtu, un viņiem pašiem starp tit arī vajag zin, ko darīt, viņiem vajag mazāk to izsaukt to negāciju sevi. Ja viņi bišķīt samazinātu tos agresīvos komentārus, jau vairāk būtu tā kā, nu, bišķīt pastrādāt pie PR savu, es saku, tā kārma viņiem nāktu un, un, un viņi būtu topā. Iedomājies, ja, ja ir cilvēki, kuri būvē uzbūvējuši milzīgu to futbola skolu, ja viņi ir superīgi komunikācijā, ja viss grib ar viņiem runāt, tikties, tur es saku, tur ir... Tur ir, es to viņam novēlas, es gribētu tā notiek. Padomāju, mēs mums, kad gatavojamies, es teicu, ka jāuzdot jautājums, vai Roberts seko aktualitātēm futbola Latvijā. Man liekas, ka atbildēji... Seko gan jau. Nu, sakā, varētu vairāk, bet tā kā man ir divi bērni un, un universitātē darbs no uzņēmums, tad man baigi maz sanāk laiks un aiziet spēlēm, bet es turu rokas puls. Raidījumu arī skaties? Jā, bet, nu, protams, ne visā garumā, bieži vien fonā, jo man daudz kas cits jādara, bet, bet skatos, jā. Man ļoti patika Askolda intervija, un vispār Askolds arī ļoti gudrs un, un, un tāds interesants personāšs. Kolorīts personāšs. Jā, bet es jums vēl te dažu ieteikšu, ko jums vajag uzaicināt. Nu, to mēs skatījā. Bet plāsies vēl bišķi pa
to mērķi, es atrastu to vakar, to treniņu ķekavā, kad Andrisa Ģirtu un Jūri Gorkšs, nu, bija tas slavenais strīds. Tas slavenais skandals. Tas strīds, jā, un tiešām tur gāja skaļos tuņos, un pēc tam tas futbola laukam bija atslēgi virsū, un mums bija jātrenējis smilšu laukumu. Un jā, un tad mēs trenējāmies uz ķekavā uz smilšu laukumu, tā tur pat blauks ir tāds ritīgs smilšu laukums, un jā. Tur tik traki, jo es par to skandālu biju dzirdējis kaut kādas lietas, nu, kaut ko, bet konkrēti skaidrs. Es tad arī nezinu, kas tur tieši un kā bija, bet, nu, beigās nesaka. Bija diena, ka jūs nācās treniņu, un laukums bija aizslēgts. Jā, un mēs trenējāmies, un treniņš mums notika, jā, nebija tā, vienmēr notika treniņš, vienalga, kas tur, nezinu, vētra vai karstums, vienmēr notika treniņš. Tas ir futbols. Tas ir futbols, es jā. Zinu, ka tu, nu, kā zinu, Arkādijs tavs. Skolnieks pastāstīja, ka tu esi piedalījies metas lielākajā sagrāvēja uzvarā pozitīvā ziņā. Un pat iestis golu. Jā, esmu atzīmējis Latvijas kausa izcīņā. Un toreiz bija labais stāsts, ka bija rezultāts kaut kāds 8-0. Man izlaiž, nu, bija spēle pret Madonas kvarts. Madonas kvarts? Jā. Kas ir? Nē, nu, foršas nosaukums. Nu, viņi, laikam, tur tā kā Madonā stikla ražo, tad kvarts, laikam, tiek izmantot stikla. Es nezinu, bet, nu, izlaiž ārā mani un bija 8-0, bet 9-0, un es iesīju 10. Golu, un Arkādī stadionā ir tas tablo, un pēc 9-0 atkal ir 0-0, un es iesīju golu 0, un es saku, ko tu izdarīji? Tu 9 kvarts ir labāk. Zēšās. Sākam no jauna, jā. Klausies, nu... Cik metā tu pavadīji laika un kas? Kopš, nu, kā 2006. Gadā tika dibināta un līdz 2000 kaut kādam 9. Kāpēc tālāk visi tā? Nu, tas jau bried, es zināju, ka es, nu, vienā brīdī saprotu, ka es nebūšu profesionāls futbolists. Kā tu izstāsti jauniešiem? Nu, vienkārši, tu saproti, ka tev vairāk interesē tusiņi, gribas patusiņi, gribas tur ar klubiņiem pasiekāt tas sestdienas spēle, bāds baigi negribas tur, nu, kaut kādu nesvarīgu spēli varbūt. Es zinu, ka tu tā, es tāpat nosēdēšu bankas, nu, ko tur baigi plēsties, godīgi. Ja? Es godīgi, nu, jābūt godīgam pret sevi, un es laiku jau pamazām sapratu, ka es gribu kļūt, jā, nu, ekrānu tajā pusē vai, nu, kaut kur strādāt ar medijiem. Un tad bija viens liktenīgais brīdis Jūrnieku stadionā, kad Mārtiņš Milšēvičs mēdīja uz tukšiem vārtiem piespēl. Jā, tukši vārti, jā. Man no kaut kādiem 8 metriem jātrāp. Nu, Jūrnieku stadions, protams, bija šī tāds viļņains, un es aizsitu garām. Un tas bija tā kā, nu, pēdējā nagla zākā dunkš, un viss, es trenēju, šitam Andrim saka, viss mājiņas, viss kancel, viss, čau. Un tā arī beidzās. Ļoti skaists stāsts par to, kā tu beidzi savu futbolistu karjeru, jā? Jūrnieku stadions. Nu? Nobeidza karjeru. Noslīgas šis kuģis. Vienkārši, ārprāts. Jūrā iet bojā jūrnieki, jūrnieka stadionā vīksne. Vienkārši iet, ne bojā, bet prom no futbola. Klausies, vēl mums bija ar Kristēnu ļoti interesanti ar tevi parunāt par tādām lietām, kā, nu, mēdīji, mēs te kaut ko mēģinām, ja? Tu biji, laikam, pirmais, ne? Tāds nopietns, olē, vanilā. Radio Solē. Radio Nabā un Radio Solē vispār to izveidoju Ģirds Randes, starp citu. Ko? Jā, Ģirds un Andri izveido, viņa bija sadarbība Latvijas universitāti jau tolaik, un viņi izveido šo raidījumu. Jo projām viņš ir. Jā, un, bet viņš ir tā sezonāli. Un tur bija tā, ka bija sākumā kaut kāds Džeks Matīs, bet tad tur viņam nesagāja kaut kas, un es tieši biju 12. Klasē, un Ģirds prasa, klausies, davai, nu, moši pamēģi. Tu jau tajā laikā esi... Nu, jau jau gāju uz lejas, jau sapratu, ka nē, jau sāku tusiņiem iet un tā. Un jā, un tad mēs sākām ar Reini Grosko, bija tāds Džeks, un tad mēs tur sākām vienkārši runāt par futbolu, un tāds viss aizgājām beigās kopā senest kaut kādu, laikam, 8 gadu, un tad es tur beigās ievilku arī Arkādiju, kurš bija mans students 14. Gadā. Un es to noslēdzu, to olē, es atceros ļoti simbolisku, olē bija, laikam, 10 gadu jubileja. Arkādijs vai... 4 gadus jaunāks par tevi, un viņš bija tavs students. Jā, bet klausies, kā noslēdzās, nu, mana karjera olē. Bija tā, ka, nu, bija tā kaut kāda jubilēs, 8 vai 10 gadu, nu, nav svarīgi. Un mēs uztaisījām grandiozu to svinību. Man liekas, Kristiņa, tu negadījumā nebija? Es nebija, tas bija, kur Tamas spēlē Xboxu. Jā, un nu, es netieku tiem mēs tur rītīgi uztaisījām studijā, tur mums bija torti, mums bija PlayStation, un tur nāca visu laiku iekšā, un Tamas bija tāds kadrs, kur Tamas Petija ar Malodoju spēlē FIFA. Jū, tas ir... Tas bija kaut kāds tāds, es tikai man izrādes netieku. Kā tu to visu organizēji? Tev 19 gadi.
Nu kā, nekārši, nu, kas to visu sarunā? Jāizmanto saruna. Izdevību. Nē, es, nē, es vairāk tagad mēs, piemēram, tur viesi, tur vlogi man, vēl kaut kas pa pāris kausiem. Tur taču viss grūti tur piezvanīt, un tas ar domu, ka es 90% no visiem pazīstu. Jā. Tu diez vai visus nē, pazini. Es jau arī baidījos tur zvanīt vēl pa Kolskim un tā, no. Un kaut gadā. Ot kā tas tā iztaisti šito sajūtu, tu jauni džeks? Man 35 gadi, es varu uzvanīt labi, nu, okay, tas tāpat kā tu var, nu, pied Zilskaram klāt pajautāt kaut kādu jautājumu. Nu, es tā nevaru. Nu, jā, nu, tur tas ir. Viņš rakstura īpaši. Jā, Roberts jā, bet vienkārši nav ko baidīties, nu, tāpat mēs visi beigās, visi nomirsim. O, sākās. Nu, tas tā, tā ir laba motivācija, vienkārši nemīst. Nu, tu redzi, piemēram, reku stāpiem porziņas, nu, nu, viņš vai tā pa muti dos, es viņam paprasīšu, klausies, nu, negribu studijā atnākt parunāt. Nu, netek. Kas var sliktākais notikt? Viņš pateiks, nu, nē. Ja tu nepajautās, atbildi vienmēr būs nē. Tā kā vajag pajautāt. Aizdomājām, es jā, arī. Bet, bet par Ģirtu un Andri, saprot, tur ir baigies stāsti viss apakšā. Un, un Mārts Soši, tepat arī pie mums trenējās. Kur? Metā? Nu, jā, nu viņš audā to laika. Nu, Limbaša audā bija tas. Es viņu sauc par Blēdeli, jo viņam agrā bija frizūra kā Blēdelim. Jā, bija tas. Kā, cik viņam gadi bija? Es nezinu. Mārcis Soši parakstīja līgumu. Lugano. Es zinu, ka otra diena jau laikam tā ziņa. Paziņoja, jā. Ā, jau vispār. Jā, paziņoja Lugano. Okay. Jā, jā, Lugano. Un viņam bija kaut 15 gadu vai 14 kaut kas tāds. Viņš jau bija būda tāda? Nē, nē, viņš bija tāds, tāds ne, nu tāda būda nebija kā tagad. Nu, es viņu, kad ierodzīju Jelgavēlu, visu galu likās tāds, wow, rītīgi tur. Klausies. Zinot dziesmu Kačuks Vova, jā. Kaspars Dimitērs. Vova, o Kačuk Vova. Es krievs, es nezinu šitās dziesmas, es krievs. Bet tā ir laba dziesma. Klausies, skaties par ko Vanni Lab raidījums. Es atceros, jūs bijāt ciemos Ventspilī, tevis laikam gan nebija. Biju. Tu vēl ar šito rodi. Jā, jā, jā. Bija tu? Es jau viss filmēju tur. Operators tas bija. Ā, tu operātori. Arī montētājs un bieži vien intro. Ok, skaties, jums bija kāmeras. Kāmeras. Ot, kā? Vatrīgā sēž spēlēju akardionu un daudz tā tevis spēlēju. Bunči visu. Jā, visu, jā, tas ir. Kā tu skaties ot šito, kas mums te notiek? Baigi forši. Es saku, nu, nē, nu nav taču production. Nē, nu, kāds production? Zini kā, cilvēki, ko viņi grib šodien? Cilvēki no. Negrib smalkus, tīrus kadrus. Cilvēki grib patiesību. Cilvēki, es piemēram arī, nu, un labu skaņu. Mm-hmm. Bildi, sliktu bildi var pieciest, bet sliktu skaņu nevar. Ja kaut kas čarks, tad, nē, paldies, bet ja kaut kas tur grauc virsū vai tumšs kaut kāds stūrs, to var pieciest. Bet production, saproti, ja mēs... Ja... Es tev, Aivar, kā teici, ko viņš intervijā teicas? Bilde, bilde, kā tu teici? Tu pas... Ne par bildi tu teici tieši pirms. Es teicu? Jā, tu teici man. Ka es teicu. Un Kristians teica. Es par tevi googlēju. Es par tevi googlēju. Nano. Wow. Nano. Jā, starp par paga. Mums jā. Paldies. Paldies Patreoniem. Mums arī jau paliknīši ir, lai jums neskat. Es par tevi googlēju un kaut kādā rakstā vai kaut kādā info avotā par tevi bija tāds citāts. Nu, ka tu biji tā kā teicis, ja? Viss svarīgākais ir laba bilde, labs attēls. Tas ir pirms gadiem, tas bija tā. Mēs atradīsim ieliksim. Jā, jā, ne, varētu arī būt, zin kā, tie tās domas jau mainās ļoti bieži. Tu, nu, piemēram, arī fritu YouTube vide baigi daudz mainās. Un aizvien vairāk cilvēki, kas, nu, agrā bija tā, ka, ja tas ir video, tad to taisa televīzijas cilvēki, ja kuriem ir pieredze, tagad ir kurš var nofilmēt, un nofilmē baigi labi. Un bieži vien nevajag arī tur, nu, jūs tā kā arī skatāties stundu garus blogus bez problēmu. Mm-hmm. Jā. Agrāk man likās, ka tas... Agrāk, jā, ārpēc stunda, nekad mūžā. Kaut kāds ļērks tur stundu. Bet vēl viens cilvēks, kurš nav pēdējais, tā saka, sportā. Ā, jā, Eksi. Celmiņš, jā. Celmiņš. Viņš jā. Saka, ka nebilde, neskaņa, ka saturs ir karalis. Nu, saturs tā ir, jā, tā es pilnībā piekrītam. Bet vienalga, ja čarkst... Piekrīt. Nu, zikā, tu, jā, nu, saturs ir karels, bet tas besīvi vienkārši uzturē. Nu, tas kā, jā, nu, tu tā kā, ka tu visu laiku grauž, piem krēklis, jā. Tu visu laiku tā kā, nu, okei, okay, krēklis ir foršs. Krēklis ir foršs, bet, nu, baigi grauž, jā, nu, nē, tas tā ir tāds. Bet, klausies, tu skaties mums pārraidies, ko mums jāuzlabo? Tu esi meistars, nu, tiešām, nu, tagad nu, es te, nu, tu esi jau... Es domāju, ka neko, ja, zikā, ja jums patroni aug. Augu, nu, ne? Es arī tur pievienošos, jā? Jā, jā, bet, viss tā. No. Bet, ja aug, tad viss ir kārtībā. Bet tas, ko, zikā, nevajag arī domāt, ka jūs kā nospiedīsiet enteru un reiz būtu lidos, jā? Tas ir ilgs darbs, jā? Un atceries, nu, ka tu kļūp par blogeri. Tas jau salīdzinoši nesen bija pavasars, vai ne? Pirms gadu. Nē, gads jau pusotra. Bet bija pavasars, atceries, bija pavasars. Aprīls. Jā. Es vēl atceros, ka es biju iebraucis kaut kad Hesburgerā un gaidīju, ka man to tev uztaisīs tur burgeri, un es skatījos tev pirmo blogu, kur tu biji stāvēji pie štā te, pie Fórum Cinemas, lai kaut kur braukt. Un es atceros, baigi spilgt to.
pirmais, pats pirmais. Jā, jā, un, un tas bija, un tas, kas ir tagad pagājis, paskaidrs, kas bija tolaik, un kas, paskaidrs, kas ir tagad. Tas ir mega krūti. Paskaidrs, tu pat Kristiāni esi iebildis spotlētā. Nu, viņš bija... neatrast, ka viņš man... ir Kostiks, viņš zina, ka tas ir Kristiāns. Paldies Dievam. Kad tu Kostiku arī zini? Nu, es tā, es zinu, ka labi, runāsim par futbolu tomēr, ja? Šis ir arī par futbolu. Jā. Bet kā mēs palikām? Par dokumentālajām filmām tu gribēji pajautāt. Tieši tā, par dokumentālajām filmām. Vēl viens ārpus sakarības topiks. Man, kompī, ir links uz Google Drive, kurā man ir mapīte ar Roberta taisītajām dokumentālajām īstfilmām, es viņu stātēju. Nē, tur arī tā sautās pilmetrāži. Pilmetrāži. Bet tu arī nu, tāds televīzijas garās. Bija īpat, īpat tiesnešiem, bija par Paharu, bija par Kasparu Gorkšu. Un no mana mīļākā no filmām bija par mūsu Euro 2004 komandu. Mm. Arī Doķini. Es, par kuru šitā, laiku? Tu tā vispār... ir tā futbolu sīk... sīkuma nav. No, futbola sīkuma nav. Jā. Nu, kuru laiku, no kurienes es nāca, kāpēc tev bija mācība uzdevums tas vai kas, kāpēc? Nē, es mācījos Maltā, es mācu studēju Maltas universitātē. Un tur, zinam. Un tur bija kurs dokumentālais, nu, dokumentālais kino, un es tur gāju, nu, tā sanāja tā, kur es dzīvoju, un starp kebabnīca, kur es ēdu, bija tāda kā liela siena, un likās, ka tur cietums vai kas, un es piegāju klāt, skatos, tur iekšā futbola laukums. Un es sāku pētīt un pētīt un sapratu, ka jau tas ir labs temats dokumentālajai filmai. Un tur izrādās tajā laukumā kaut kāda Malta Hibernians, kur bija kaut kāda jūrnieka pārdevēja. Tur tā ir viena no slavnākajām komandām Hibernians. Nu jā, bet Maltas Hibernians. Hibernians Maltā, viņi nu, nu, jā, jā, es domāju, tu domāji tie, kas ir Irijā vai Irijā, jā, kaut kur tur. Un viņi nospēlēja, laikam, ka viņi bija nospēlēja Manchester United 0-0 tajā laukumā. Nu, kur bija tikai tā kā, nu, paklaisi. Nē, tas nav paklaisi, tur bija, nu, kā akmeņi un un smiltis. Smiltiņi spēlēja Champions League spēle 60 kaut kāds 6. Gads, un toreiz viņi Manchester United bija tā, tā slavenā komanda, kas tolaik arī izcīnīja to tolaik Champions League, kas citādāk saucās. Un tolaik, toreiz viņi bija divi nešķirtajā sezonā. Viens bija pret Real Madrid, un viens bija pret Malta Hibernians. Un par to es paņēmu kā centrālo tematu un uzsēsīju kā studiju darbu filmu. Un tas reiz, es viņu kaut kur aizsūtīju to vietējo Maltas Delfiem. Nu, viņam citādāk saucās, bet es aizsūtīju Maltas Delfiem. Un es braucu autobusā un pēkšņi rakstu, man tur Maltas draugi, jau tu esi slavens, tur, tur tā filma ir ielikta tur galvenajā lapā. Un, un jā, to filmu var noskatīties, viņi saucās Fading Away. Par to, ka tās atmiņas tajā stadionā, nu, ja stadions ciet, viņš tikai sabrucis. Ja. Kā galva strādā? Tu ieraudzīji laukumu un davājies filmēt? Nu, liekas šakrīt, ka nevajadzīja pat, apvienot patīkumu ar liederīgu, un, zin, kā futbols vēl tūs temats, un un vienkārši tā sanāca. Un, par un tu... dokumentālajām filmām mazliet vēlāk Arkādijas teica, ka baigi interesantie stāsti par Maltu, ka tu esi apbraucis gandrīz visas Maltas akadēmijas. Jā, es taisīju savu maģistra darbu par to, vai televīzijas skatījuma, nu, respektīvi, mediju patērēšana ir saistīta ar krāpšanos futbolā un pašvērtējumu. Tad sarežģīts. Platiski un vēlreiz? Jā. Respektīvi, jā, nu, media consumption, jā, mediju patērēšana. Vēl interesantāk palikt. Ja tu patērē medijus, vai tas ietekmē, vai tur ir sakarības starp krāpšanos sportā, nu, čītīgi, ka tu, nu, tur nezinu, jo, tā bumba trāpa roku un, un tu spēlē tālāk. Jo vairāk tu simulē, jo vairāk skatās, tu domā? Vai arī, piemēram, nezinu, ka tu skriem soda laukumā, tev it kā, nu, kāds klienta patkatā, jā, un tu tev it kā netrāp, bet tu uzkrīt. Nesaku pēc, simulē. Simulācija, jā. Jā, gan simulācija, gan arī, piemēram, no, trash talks un tā tā. Ar tas saistīts ar ko? Ar pašapziņu, self-esteem, nu, ka tu, piemēram, skatītāja pašapziņa. Nē, spēlētāja. Ah. Jā. Efektīvi, ka tu tev ir pašapziņa visi kārtībā. Jā, nu ļoti, ļoti sarži, bet nerunāju par to tik sīki, jā, nē, bet es pat. Nē, es izstāstīju, nē, tu prasīji par to, kā es apbraucu tās skolas. Mm-hmm. Es vienkārši maltāju tā, ka tu normāla pašapziņa, es simulēju ļoti daudz. Un klasēs maltāju tā, ka malta ir aptuveni Rīgas lielumā, nu plus mīnus, ja. Un tur ir tā, ka tur ir Ķengarākā sava futbola skola, Pļaunieko savu futbola skolu un visur, vienkārši, nu, futbols tur baigi tiek mīlēts. Un es vienkārši apbraucu, apbraukāju visus apkārt tur un uztaisīju, nu, anketēšu, man vajadzēja anketēt uz bērnus. Baigais čakars bija, jo tur ir reģioni, kur viņi nesaprata angliski. Ir reģioni atkal, kur ir ļoti grūti tikt, jo pagat viņi taču ar angļu koloniju. Jā, ne? Viņiem ir tā, ka ir divas galvenās valodas, angļu un maltiešu. Un ir daļa, kur ir arī, nu, piemēram, bija daži bērni, kur bija analfabēti, kur nemācēja rakstīt un lasīt, un viņiem bija palīgs, kurš blakus nolasīja man anketas jautājumus, un viņi tad atbildēja uz tiem jautājumiem. Pat tā bija.
Tā kā, nu, diezgan interesants, sanāca, baigi daudz pabraukāt. Kāds bija secinājums? Neatceries, jā? Bet tu to izmantoji savā... Nu, nē, nošķiet, tas nav, tur nebija neatradām korelācijas ar tiem, ka, nu, nu tur gari... Tur baigās saistība nav. Jā, es reizi, kā es pabeidzu, aizmirstu un viss dzīvē tālāk. Tagad es studēju doktorantūrā, mēs dabūju ar atzinību. Pabeidz. Kā vienmēr? Nē, vienmēr nav, tā nav. Jā. Bet, zin kā, te, ka tu dari, ko tev parīk, nu futbols, jā? Tu vairs nedomā par to, nu tā kā, ka tas ir grūti rakstīt darbu. Nē, tu vienkārši tu forši aizbrauc, satiec cilvēks, paskaties, kā tur notiek. Un, tā, tev patīk, tas process tev patīk. Jā, jā. Un tas ir foršs hobijs. Baigais skaips, jā. Nu, tas, ko tu dari, tev patīk. Jūs jau arī tagad dara to, kas jums patīk. Kāpēc mēs te sēžam vispār? Nu, jo... Jūs saprāt, jums jau... Es ciest nevaru alu. Ja godīgi. Jā. Futbolā sīkumu nav. Paga. Žigājavs. Vēl viena lieta par tām dokumentālām filmām. Nu, es pats šovasar ļoti daudz skatījos to filmu, to futbolā sīkumu nav. Mm. Kur, ja nevaldos to apbraukā, ja intervējot pilnīgi pēc 10 gadiem, pilnīgi visus tās mūsu izlases. Jā. No kurienes nauda viņš grib jautāt? Ne. Nebūtu Normunds Malnič, tāda filma nebūtu. Ja? Normunds Malnič, tas, kurš, principā, es domāju, ka ir pelnījis medaļu par viņa ieguldījumu tieši tajā vēsturiskās nu, dokumentāšu. Nu, ka dokumentāti šī vēsturi, jo viņš atrada līdzi, viņš strādā to laiku futbola federācijā, un viņš no būdams agrāk Blackpoolā, ja, un redzēs Premier League un tos apgriezienus, viņš saprata, cik ļoti svarīga ir vēsture, jo piemēram, pēc katras sezonas tur ir DVD, tur ir grāmatas un viss kaut kas. Un viņš saprata, ka, nu, tuvojas tā 10 gadi 2014. Gadā un ka vajag kaut ko. Mums bija pirms es aizbraucu uz Maltu, es taisīju virslīgas apskatu tādu raidījumu. Tā ir gan tas bija one lap, bet virslīgas apskatā bija tā, ka es sēdēju pa vidu, tad tu nāci no Vīckis, Kostinkēvičs. Jā, bija tāds riti. Un pēc tam Matīs Timofejovs, kas aizbrauc Maltu, Matīs Timofejovs tur sāka darboties. Un pēc tam, jā, viņš es šito nevaru nepastāstīt. Matīs, piedod. Es domāju, ka viņš atcerēsies. Es nezinu, es biju, kurš tas gads bija viens no laikam labākajiem virslīgā, un viņi atbrauca pie manis uz Ventspili ar brigādi. No, nostāsti. Tur kameras viss nopietni, vienkārši Matīs un bikses šeit tāds caurums. Matīs jauns, viņš jaunāks par mani, es domāju, šobrīd arī. Nu, jā, loģiski. Jā, viņš tev apzina. Viņam ir, man liekas, 29 tagad. Ā, nu tad man bija kādi 25-26, tad viņam gadi 20 bija, jā. Un viņam vienkārši tādas bikses uzvalks, un viņam šeit tāds caurums, zin kā. Un viņš man, nu, stāstīja kaut ko tur kaut kur saplēsa, bet es nevarēju sēžu krēslā savā saules ielā, un viņš sēž, un man puse kājas var redzēt, es nevarēju, un tā bija super intervija. Bet es starp citu arī strādāju Latvijas televīzijā vienu brīdi kā tiešēžu intervētājs, gan hokejā, gan arī futbolā uz dažām spēlēm, un bija spēle Jelgava pret Blackpool. Un toreiz es intervēju Malnič, un tā bija man pirmā intervija tiešēdē. Un man bija tāds... Stresiņš? Jā, man visu to gadu, kad es strādāju Latvijas televīzijā, es nevarēju tik, man bija tā kā... Es uzdodu jautājumu, un man galās ir galā sēž pētiķis, kurš šāka, kāda jums nevarētu būt medus kūks recepte? Jā, un tas tikai vienkārši... Kā šitos mēmos? Jā, daudz šķīvs, vienkārši, nu, aizrās šķīvs, vienkārši nesaprot, ko tu runā, un tu dzirdi, ka intervējumies pie Malnič, toreiz intervēju... Jākus! Es toreiz intervēju Malnič, un es dzirdi, ka viņam intonācija iet uz leju, nu, kad viņš pabeigs savu teikumu, un es nezinu, ko man uzdot, kādi jautājumi. Es tiešām nezinu. Drausmas. Tas ir tā ir briesmīga. Klausies, pirms mēs atgriežamies pie Malniča un tās dokumentālās filmas par šito, par stresu, tu saki, ka tu neesi soctīklos pēdējā, šajā nedēļā bija tur... Man es kaut ko ietvītoju, man kaut kas, man uzliec notifikāciju. Melderis, atvainojot vārds, kāds viņam... Normunds? Jā, Normunds, Latvijas televīzijas korespondents. Jā. Un viņš Latvijas U21 izlases spēlētāju pēc hetrika intervēja angliski. Ot, kas tas ir? Tas ir stress? Vai tas ir stils? Vai tas ir stils? Un viņš atbrauc uz spēli, spēlē Daugavpils pret Jūrmalas Spartaku. Marko Regža vārds. Nu, Marekos Serbs. Tu šito nezināji? Nē. Un vienkārši... Piešēdēks bija? Nē, tas bija sižets. Un Rīmenis ir pārnājis pāri, ko viņš saka. Jā, šī spēle bija nebija slikta. A, ko mēs Marko pats atbildēja? Es viņam Instagramā rakstu, tev nebija. Nu, tur taču septītnieks, viennieks, nu, tam mikrofonam. Viņš saka, nu, man jautā. Viņš, nu, zina angļu valodu. Man jautā angliski, es atbildu angliski. Nav mana problēma. Es domāju, varbūt vienkārši, varbūt Melders nezināja, ka viņš ir latviets.
Mm. Varbūt domāju, es nezinu, ko viņš domāju. Futbols Latvijā karalis? Nē, es domāju, ka nav karalis. Latvija nav karalis, sorry. Es domāju, ka nav karalis, nē. Kāpēc? Daudz domāju, jā, viņš ir futbols ir Latvijā karalis, jo ir vislielākais nu, cilvēks, bet, kas nodarbojas futbolu. Bet tas tikai tāpēc, ka tas ir lētāk nekā trenēties hokejā. Tieši tā. Jo, kad es trenējos hokejā, mums bija 50 lati jāmaksā tikai par treniņiem. Kā forma vēl cik man. Plus vēl forma, un pie tam, es pirmos pāris mēnešus vispār... Kāpēc visu laiku par hokeju šeit sāk runāt šajā raidījumā? Futbols Latvijā nav karalis. Rīmenis gan. Labi, davai par dokumentālajiem, jā. Par šito Angliju. Jo es pēc, ka tur bija daudz stāstu, jo tu apbraukāji pilnīgi visus un tikai esi pilnīgi visiešu spēlētājiem. Kādā mājā pēc dzīvoja? Nē, drīdāk kādā mājā dzīvoja Prohorenkovs. Ogre? Jā. Nu. Foršā mājā. Jā. Jā, jā. Cik stāv bija? Mazs ka trīs. Jā. Nē, viņš bija tā filma vispār ļoti, man tas bija uzstādījums, ka mēs intervēsim pilnīgi visus, kas tur bija iesaistīti. Gan arī žurnālistus, arī ārstus, masīrs, mēs visus nointervējām. Un visi tie materiāli ir. Problēma tāda, ka gala materiāls bija aptuveni 70 stundas, viss arī ieskaitot spēles. Un beigās tam visam bija jāietilps 52 minūtēs. Un tāpēc es ļoti, ļoti žēl par to, ka ļoti daudz materiāli, nu, piemēram, šovakar nākot šo interviju, vēlreiz noskatījos Gary Johnson pilnā intervijā. Nu, viņš domā pagājās divas teikumas. Jā, divas teikumas, jā. Un tur nebija, piemēram, teikums par to, ka viņš vispār iepazinās ar Gunti Indriksonu, ja, ka viņš šeit brot uz Maskavu skatījies, kas konto spēlē tajā hallē, un ka viņš pamanīja Marianu Pacharu, ka viņš bija galsies pārāks par to, kad viņu, kā Indriksons brauc uz Londonu, ar viņu sēdēja vakariņās, dzēra dārgu viski, un ka viņi pierunā kļūt par Latvijas izlases galveno treneru, un ka viņš atbrauc, un viņš skatās, ka Latvijas izlase vēl joprojām spēlē ar tā sauktoto skiperu, vai es ne, svīperu. Libero, pēdējā aizsardz. Jā, Zemļīnskis, un pēc tam viņš teica, viņš pārtaisīja Zemļīnski par šito centrālo aizsardz. Un tad viņš rādīja kaut kādu lapiņas, kuriem bija, nu, lapiņas saglabāts no tiem laikiem, kur viņš bija sarakstījis, nu, ko katrs pārdzēs aptuveni māk, un unikāli materiāli tur ir. Par fantasy gribēju pateikt, mums taču sava līga pa pāris kausiem. Cik tur Kaivar bija dalībnieku? Es zinu, ka tu pirmais. Es zinu, jā, tev vēl sežīja Pauļus Jakelis, jā, Pauļu, tu esi labākais, tu esi čempions visu. Viņš visā līgā ir pirmais. Jā. Stulbais lietuvietis. Pirms tam, pagājušas bija stulbais latvietis, stulbais viņš gāja. Viņš es zinu. Es pagājušu gadu, jā, vienmēr šogad padodos. Un mums vesela līga, un mēs apsolam, ka kurš ieņems otro vietu, tam būs ļoti laba balva. Jo Pauļus... Jā, viņi nav pelnījis. Kas tur interesanti? Tur Edmunds ir desmitniekā, jā? Es esmu trešais, viss kārtībā. Ko? Nopietni? Man liekas, ka jā. Tu? Simtu... Robert, tu saprati, par ko mēs runājam? Nu, es aptuveni zinu, kas ir fantasy, bet es nekad to neesmu... Tā kā... Virslīga otro gadu, pagājuši, bet es uzvarēju, es braucu uz Madridi, Champions League spēle. Jā? Es atkal vienu gadu precīzi prognozēju, kāda būs, nu, tabulas iziet. Visas sezonu. 10 komandas? Tu no, esi bija 8, jā, un man uzdāvināja mazu futbola bumbu ar visiem Latvijas izlases spēlētāju parakstiem. Uz šauli? Droši vien. Nē, tā ir cita bumba. Tā ir cita šāla. Droši vien mans paraksts arī tur kaut kur ir. Mēs tev arī gribam uzdāvināt starp citu. Jep. Paldies, ka atnāci pa pāris kausiem. Pai, mēs jau finišējam visu jau? Nē, paga, kā? Es jau tikai... Tu redzi. Mūsu līgā, pāris kausiem līgā, pirmais ir Pauļus, tad ir Emīls Krasts. Tad esmu es. Jā. Tad ir Ingus Sokolovskis. Tad seko piektais ir Rihards Boreiko. Sestais Rihards Ļesins. Arkādijs Birgs. Septītais Normals Trubens. Astotais Kārlis Ozols. Devītais Arkādijs Birgs. Un desmitais Kārlis Ozols. Cik mums ir dalībnieku? Tā kā apsveicam, cīnamies. Šis ir ļoti labs. Tu ties galā ar tam darbu. Es noteikti šo kraklu uzlūkšu. Man rīt ir lekcijas. Es uzlūkšu šo kraklu un uztaisīšu bildi. Nopietni? Jā. Forši. Paldies, kā atnāci. Tā, bet mēs vēl ne. Mums ir precīzi 100 dalībnieki. Ja Latvijas futbola virslīgas fantasy pirmajā vietā ir lietuvietis, tad kurā vietā viņš ir Lietuvā? Viņš vairs nav Lietuvā. Klausies, ir plāns vispār atgriezties kā mēdī, kā nezinu, futbolā? Pagaidām, nē. Kāpēc?
kaut kā citu izaicinājumu dzīvē. Kādu pastāstīt? Nu, piemēram, man ir, nu, pirmkārt, es tagad studēju doktorantūru arī, gribu attīstīt to uzņēmēju. Man kā 12 klašu absolventam, ko nozīmē, ko? Es arī nezinu. Doktorantūru. Jā. Viņš varēs ārstēt cilvēkus? Tas ir saprot, Jurī. Es pats nezinu, ko es varēšu. Karjeras ziņā tas ir tā, tu spēlēji arī šajā līgā Latvijā, ja? Nekad. Tā ir tā vidusskola, kur tu beidzi, ja? Tad tu iekļūsti otrā līgā un vinē tur, tas ir vinējis bakalauru, tā kā, visienīs. Tad ir maģistrs, tā ir pirmā līga, kur tu jau esi. Jā. Un doktorantūra, tas ir jau virslīga. Tad Latvijā daudz doktoru ir, ja? Kuri virslīgā ir spēlējis. Pastāstīt, piedot. Nu, tajā mediju arī. Nu, komunikācija zināt. Jā, komunikācija. Jā. Nu, respektīvi, tas ir tāds labs solis kļūšanai par zinātnieku, par cilvēku, jau, es patiesībā nezinu, ko nozīmē doktoru. Nē, nu, ko tu darīji? Es apvainojos bišķi. Bet, nē, nu, respektīvi, nu, zin kā, doktoru tas prasa ļoti daudz laika, un es... Patiesībā tagad es, nu, tēmu nomainīju kādas 6 reizes un es visu laiku gribu kaut kur iepīt futbolu, jo man bakalaura darbs ir par futbolu. Maģis darbs tev maksā? Tev, stipendija, jā, bet nu, tas tā kā ļoti maz, bet soka, ka būs 1000 eiro. Nu, es to esmu dzirdējis. Es gaidu, jā, es gaidu, kad būs. Stipendija? Jā. Redzi, mūsu dzimtenē vajag gudrus cilvēks. Tas ir kā Baltkrievija? Tur vajag citus cilvēkus. Bet Latvijā, jā, vajag gudrs cilvēks, un viņiem, ja tu esi īpaši gudrs, tad valsts ir kā maksā, grib maksāt naudu kādreiz. Nē, zin kā, lai motivētu tevi attīstīt vēl attīstīt. Promocijas darbu, kas, nu, doktora diplomu darbu, jā, tev vajag pavadīt ļoti daudz laika lasot, pētot. Nu, un kā tev šobrīd tēma? Nav. Man ir, kaut, saku, man 6 tēmas nomenījušās, man nekas nepatīk. Nu, jo, tu saprat, ir jābūt tā, ka tā ir līdzīgi kā sieva, jā. Nu, tas ir doktora, nu, promocijas darba, tu raksti. Līdzīgi kā sieva? Sievas mās? Ne, klasē. Idiots. Šīs ir labs spēc. Bet, nu, it kā, uz papīru tev jāraksta, nu, tā kā 3 gadi ir, jā. Bet patiesībā es nezinu tādu doktoru, kurš 3 gados ir tu uzrakstījis. Cik tur ir? Nu, ļoti daudz. Ļoti daudz. Bet es gan jau atnāks. Es futbolists. Gan jau atnāks. Nabaks. Labi, beigsim pa izlīdību par futbolu. Futbolu baigi. Nē, baga, nē. Man interesanti, tu būsi doktors. A, ko tev dos izņemot? Lielāka alga. Būs, jā? Jā. Ā, nu viss skaidrs. Dēļ naudas visi. Jā, visi dēļ naudas. Zemnieka gaļa, bērnu cīsiņi, doktora desa. Jā, doktoram tiešām ir desa. Bet, ja, piemēram, būtu... Arī jūs gadījumā. Skolto spēlētāji, tu zināji? Ko tad? Neko. Un Ventspils šobrīd. Cītu, tas toreiz, ka skolto spēlētāji atteicās spēlēt pret Liepāju, pamatīgi iegriezu Latvijas futbola ilgtermiņā. Jo toreiz bija TV6, gribēja rādīt. Un pēc tās spēles bija tā, ka kaut kas pateica, ka nu, mēs futbolā vairs neatgriezīsim. Latvijas futbolā vairs neatgriezīsim. Aivars atradīs šito. Jā, un viņam nevajadzēja tajā spēlē to darīt. Es saprotu, jā, ka bija, nu... Nē, tur... Varbūt tieši tajā vajadzēja. Viņa speciāli. Nu jā, bet saprotu... Lai būtu hypes un tev... Jā, neviens, jo tobrīd nebija tā... Jo, vai tā viņa to piķi dabūja beigās? Mums te katrs trešais, kurš nāk, viņam interesants ir parādā. Nu, tā kā, nē, es domāju, ka nē. Bet tā arī ir. Tā arī ir, nu ko, bet viņš... Tev interesants ir parādā? Nē. Nu, redzi, statistika mainās. Kurš ir? Neviens. Nu, forš, šito... Kāpēc pareizi, tāpēc, ka tagad ir tā, ka visa spēles rāda, viņi speciāli, es zinu no puišiem, kas tur spēlē, ka viņiem tas bija ieplānos tieši tajā spēlē, jo tā rezonance būtu lielāka, jo federācija neko nedarīja, nu, nepalīdzēs konto, un tāpēc viņi gribēja arī ieriept, ka rekur nebūs jums translēts. Bet viņi arī paši sevi iešāv kājā pamatīt. Normal. Kurā? Kreisajā? Jā. Tad jau normāli. Nu, zin kā, saproti, TV6, tā komerc mēdīs, ja tā ir, nu, liela organizācija, kas varēja investēt baigot naudu. Bet varbūt to bija jādomā klubam. Ne, jūs spēlētājs sevi iešāv, klubs iešāv kājā. Nē, saprot, viņi saprot tālāk jau viņu popularitāte arī veicina viņu pašapziņu. Viņu popularitāte veicina futbola interesi. Viņu futbola interesi veicina futbola kvalitāti. Saprot, tur ir ķēdes reakcija. Bet ja tev nemaksātu mēnesi... Es vispār neietu. Viss, čau. Es eju kaut ko citu darīt. Nu jā, nu tieši tā. Bet 6 mēneši, tas jau nav nopietni. Ja man universitāte nemaksā 2 mēnešus, čau, viss, arī vederčī.
No Vēstures universitātes. Nu, es domāju, ka man darba bildi nevajadzētu meklēt. Rengis pārdot 100 kungu. Nē, nē, nē. Jo zikam, jo viņam nav tā bija par to cilvēku. Sveiks, ko autobusu gāja? Jā, jo... Rengis nevajag? Klausi. Es varētu ar Rengis pārdot. Par šito, par medijiem. Internetā bieži iesmēja par Latvijas televīzijas attieksmi pret futbolu. Panorāmā un Latvijas nacionālajā. Nu, nē, nu šitas bija. Jā, jā. Es saprotu, pa ko, nu, respektīvi, ka neparādās nekas par futbolu. Izlase spēlē, viņi neko nepasaka, piemēram. Kas tas ir? Te ir vēl daudz tu vairāk, zini, tur iekšā to visu. Nu. Grūti, pat. Es domāju, ka tur ir tas jautājums par to, vai futbols Latvijā ir karalis. Es domāju, ka tajā laikā, kad Latvija spēlēja 2002. Līdz 2005. 6. Gads. Es domāju, ja paskatītos tur, papētītu, kā Latvijas sporta, vispār sporta medijos tika aprakstīti dažādi sporta veidi, es redzēju, ka futbola bija dominants. Jo, kad es taisīju to filmu, es gāju uz bibliotekas, lasīju vecās laikrakstus, nu, piemēram, vakara ziņas, tur bija katrā laikrakstā bija par futbolu tika rakstīts. Tad bija karalis. Tad bija karalis. Kāpēc? Tāpēc, ka bija panākums. Bija rezultāti. Nu, saprati, visi mēs pienākam pie tā, ka saistīs, mēs esam latvieši glori. Nu jā, nu saprot, ja ir rezultāts, nu forši, nu... Nu tad mēs par kamanām, jā, fanosim, kuri tur ir trīs cilvēki pasaulē brauc, bet mums hokejā, ir zāds. Bet hokejā, saprot, cik spēlē izlases hokeja pasaulē? Nu cik 16? Nu jā, nu viss, kas ir pēc 16, viss, kas pēc 16 tie spēlē, nu viss otrā dāļa. Nu ar lakstām, jā. Normāli. Ar floorball, nu jā. Nu vai tas ir normāli, futbolu spēlē 200 cik pasaulē valsts. Nu paši vainīgi, jo. Bet vispār mēs esam unikāli tauta. O, o, es... Mēs esam kā, saprot, latvieši nemēra kilogramos, latvieši mēra kā briljantus, jā, karātos vai zelta. Nu, respektīvi, paskaties, ja mēs papētām, mums ir top spēlētājs NBA, mums ir vairāk spēlētāji NHL, kur uzvārds zina visā pasaulē, mums ir... pludmales volejbolists, mums ir pludmales volejbolists, mums ir hokeja komanda, mums ir Latvijas izlases, mums ir arī sap citu, nu jā, par futbolu visu grūtā atrast, bet abi, nu abi Ošs, jā, ir Uldrīts, jā, kas, un ja mēs patinām vēl atpakaļ, mums paskaidrs, kāda plejāta bija Premjerlīgā, jā. Bija. Bija, jā, bet bija. Un to tad arī bija hypes, jo viņi tur bija. Jā, jā. Un tā bija lielākā problēma. Tas, nevarēja to redzēt. Un kad Rīgā bija Chelsea spēlē, es atrodu, sēdē, mums bija skonto menedžera dēls, kurš viņš jau mirst, mums dažiem vietiem sēdmirs viņu vārdu, bet... Skonto menedžera? Bija, jā, tāds, kāds viņam bija vārds, sēdmirs. Bet viņa dēls vārds Ernests, mēs viņu spēlējam tie Audi 3, un viņš dabūja mums slēk ielūgums uz skonto spēlē. Un es atrodu, ka aizgāju uz spēli arī to... pret to Luksemburgas komandu, Junese kaut kāds. Jā. Un mēs ar tēti bijām aizgājuši pirmais puslaiks 0-0, rītīgi gāžu lietas. Vēlāk 6. Es saku, visi ejam prom, labi, es nācu, kurš, bet mēs nolēmām iet projām. Un atnākam mājās un 8-0. Nu, es saku 6, es teicu 6-8, jā. Vienkārši, un tas bija. Un tā Chelsea spēles baigi labi atceros, kāds toreiz bija hypes. Mēs gājām no Daugavas stadiona ar Grīziņkām, bija tik daudz cilvēku, bija korķi un Chelsea, iedomājies Chelsea Daugavas stadionā. Tu iedomājies kaut kas tāds šodien notikt? Tur braukt no Polijas skatīties spēlē. 2009. Bija Eiropas līga, es tur piedalījos, bet nekāda haipa nebija. Jums bija, es atceros, ka Coyote Fly jums bija haips pēc spēles. Man zika, kas man devītā. Es nereizi dzīvē neesmu, es pat nezinu, kur viņš atrod. Tu biji tik tīzlas, ka tev pat Džekas tu jau viņiem līdzi. Tur Kosmačevs pie brīvības pieminekļa kāvās. Klausies, es nezinu. Jā, es atceros, točno bija tur Džeki aizgājuši. Es viesnīcā pokeri spēlēju. Jā, nu es pietīju. Man to laikam 8.-9. gadu man jau bija, kā saka, es jau atrīgā bija labi tur, kā saka, zināk, kur jāiet. Un arī pazina daudz cilvēku, un man viņi vēl, teica... Viņi vēl sporta Ventspils kustīmos aizgāja. Es zinu, ka respektīvi viens cilvēks nekam nokrāpa savu sievu no jūsu komandas. Vai draudzeni? Klasika, visi krāpa izņemot. Jurijs spēlē pokeri, bet, jā. Bet šitie kompromāti ir, nu, es to nekad neteiktu. Tur 62 spēlētāji bija. Jā, tieši tā. Jā, varbūt tas bija treneris, varbūt vai fans, zikā tur jau. Tas bija fans. Kā, iedomās, Malodojas viņš, kā mēs būs klēpus taika. Kas par Coyote bija tālāk pastāst? Par Coyotiem? Jā. Nu, es jau izstāstīju visu. Ā, tas tikai? Nē, es atceros, ka tur man nē, nu labi, no rīta stāsta, ka tur cipa pie brīvības pieminekļa. Pagad, jūs bija spēle pret Hertu, vai ne? Un es atceros, tur bija rīt, nu tāds laiks kā šodien. Nē, tas bija vēl vēlāk, tas bija novembris man. Bet, tas, nu jā, bet laiks bija pretīgs. Es atceros, mēs gājām, mēs negājām stadionu, bet mēs gājām pie čomu skatīties spēle. Jo 10.05. bija spēle. Jā. 2009. gads. Latvija.
Ziemeļa Kurzemē tika konstatēta 3,4 balles vāja zemestrīce. Beidzot Latvijā ir nopērkams iPhone 3GS. Mazsalacas novadā nokrita meteorīts no planētas Tele 2. Grautiņa Vecrīgā. FK Ventspils spēlē Eiropas līgas grupu turnīrā. Un Grautiņa Vecrīgā. 2009. Gads. Tagad, kad tā pandēmija bija, tu daudz mēs saprati to, ka lamājās jau visās līgās. Protams. Tas, ka tu nedzieri, tas arī mājās, tas sadjauca pilns. Brinšīgās, visi brinšīgie cilvēki mājās lamājās. Arī, vārdes ir arī... štukas, nu tad nedzieri, ka tur reāli tur... You fucking... Tā, pa lamo vārdiem, jā, futbolā jūs, kas sākāt. Nu, jā, cita, kā tu zin... aizgāji atļāvus pats vēl tev? Mēs agrāk strādāju viesas par Baltikā skaņu operātors. Nu, kad arī tu tur esi bijis? Kur tu nestrādāji? Viss kaut kur. Un tas bija ideāls darbs, ka nu, tu uz šīt lapā tev ir CV. Skaties sportu, jā, un visu pa brīvu, un tu vēl dabū komentātiem parunāt behind the scenes, jā. Un tur bija dažreiz tā, ka nu, tie komentātāji runā ļoti spiltiem vārdiem. Un kad tu dzirdi piemēram, tos bērības ēlkus, ja, ko tu klausies, es neteikšu kurus, ja. Kāpēc? Nu, zikā cilvēki. Ā, tu tur kaut kas slikts. Jā, nu viņi... viņam bija cita bērnība nekā mums. Respektīvi, bija vienreiz tā, ka bija baigais negais, un mums tie satelīti, nu, no tā zibens kaut kā laikam tur raustījās signāls vienā sportveidā. Un mums komentētājs iznāca, ļoti slavens komentētājs, iznāca ārā un saka, nu, protams, tur bija, es neteikšu tos iestarpinājumu vārdus, ja, bet tas ir bļēd, kas pa hūņam. Respektīvi, teikums bija tāds, kurš šito vēl vispār skatās? Un tas teikums bija pa pieciem teikumiem, ja, pa vidu bija. Kurš bļēd pī šito h skatās? Es domāju, šis cilvēks bija pie mums viesos. Nezinu. Es pieļauju, ka jā. Nezinu. Priekā. Priekā. Jā, čau, klausies, pāļuši, mēs, čau, Jāni, čau, klausies, Gunār. Labs stāsts mums bija, kā mēs taisām filmu par Kaspar Gorkšu. Arī ļoti laba filma, pašam ļoti patīk. Man pagad nosaukums, es neredzēju. Kapteins 13. Jā, kapteins 13. Redzēju. Tur bija tā, ka mums obligāti vajadzēja interviju ar Grigorčuku. Nu, tā kā obligāti. Un viņš to laik strādā, es nezinu, viņš tagad strādā, bet gan jau arī. Tagad viņam... Baltkrievē, jā, nu, to laik viņš strādāja... Astana. Nē, viņš strādāja Azerbaidžāna. Gabalā. Gabalā, jā. Un Gabalā ir kaut kur dziļi kalnos. Bet to laik bija tā, ka viņiem treniņi notika Bakū. Mēs, super ideāli ietaupīsim naudu. Un es sarunāju ar Turkiš Airlines, kas iedos divas biļetes, man un Arkādiem, jo mēs ar Arkādiju, principā, lielāko daļu no tām filmām divatā uztaisījām. Neviens cits, mēs divatā. Arkādijs. Arkādijs komentē sieviešu futbolu šobrīd, jo tā arī ir. Arkādijs vispār ir, nu, man liekas, Latvijas futbolā nu, arī tāds unikāls personāls. Tu viņš iztaistīja. Tu dzirdēji, ko Kugrēns par Arkādiju pateica? Nē. Viņš pateica, es ar visu sirdi gribētu, lai, ja man būs meita, kāds viņu mīl tā, kā Arkādijs mīl Latvijas futbolu. Jā, tas ir precīzi. Jā, Arkādijs tiešām ir. Un es man arī brīnišķīgi ir sanāca redzēt, kā viņš nu, aug arī nu, ties pirmajos žurnālistikas soļos un kā viņš attīstījās. Tas bija nu, ļoti interesanti to redzēt. Un man priecas, ka es tur esmu bijis klātajā visā. Un kā mēs braucām uz to Bakū. Es dabūju divas biļetes. Jā, sarunāju atkal. Jā, jā nu, Rīga, Stambula, Bakū. Tāds savienojums. Un mēs nu, uznājām, ka Azerbaidžanā vajag vīzu, lai iebraukt. Jā. Un tad gājām uz to vēstniecību, un mums jau sanāca ar to Grigorču konkrētā dienā, konkrētā laikā interviju. Un mēs ejam uz to vēstniecību, iesniedzam visu dokumentus, un iznāk tā, ka laikam tu sakri, kaut kas ir ramadāns vai kaut kas, kas, respektīvi, viņam ir ilgstošs brīvdienas. Jā. Un vienāk ir datums, kad mums ir jālido. Un mums vēl nav nekāda atbilde. Mēs aizbraucam uz Azerbaidžānas vēstniecību, kas bija Raiņa Bulvāri. Sēžam mašīnā ar koferiem aizmugurā un gaidam. Un tur vēstniecība strādā divas stundas, no 12 līdz 2, mums trijos lidojums. Un mēs sēžam ārā un domājam, nu tā kā mēs jau tur, zikā, protams, tā klauvēm prasam, nu, pagaidi, mēs tur tūlīt noskaidrosim, jā, vai jūs varat lidot. Pienāk pulkstenis pus trīs, iznāk tas džeks ārā, tas Azerbaidžāns, viņš saka, sorry, nebūs. Vienkārši nebūtu. Zin kā, es amerikāņas filmu skatījies, zin kā, ka tu domā, ka nu, vienmēr viss ir laimīgs beigas, vienmēr visu sarunās. Nē, kancel, viss. Mēs sešam summā domājam, ko darīt. Nu, ko jūs darīt tajā brīdī? Turcijā jau esam. Nu jā, nu, lidojam uz Turciju, tad mums ir līdz... Tur sarunās. Nu, līdz Stambulē mēs tiekam, nu. Stambulē, ne? Jūs aizlidojāt, un tur vēl sanās tā, ka mans sievas draudzinē, kur aprecējās ar Turku, to, lai bija vecmēt Balī, Turcijā.
Un sanās tā, ka es, nu, Elīna vēl nebija mana sieva, bet mēs ar Arkadiju aizbraucam Stambulu, kur bija arī mana draudzene topoša, nu, nākamā sieva, jā. Un tas sanās tā, ka mēs pat tur, nu, sanāca forši pavadīt laiku, mēs ar Arkadiju aizgājām uz Galatasaray stadionu ar kājām, aizgājām, vispār, nu, ļoti daudz staigā. Aizgājām uz Galatasaray stadionu, aizgājām uz Bešiktašu stadionu, paskatījām, kur Latvija toreiz to slaveno rezultātu panāca. Un, jā, un pēc tam lidojām atpakaļ ar to reisi, kas tā kā, nu, Baku, Stambulu, Rīga, un tad mēs vienkārši trāpījām uz to atpakaļ un atlidojām uz, uz... Un pēc tam mēs vienkārši par savu naudu, nu, to, kas bija paredzēts honorārā, mēs nopirkām Rīga, Kijeva, Baku, un sanāca vēl viens ceļojums, mēs bijām, aizgājām uz Kijevas Dinamo stadionu, paskatījāmies un to Maidana laukumu, nu, respektīvi arī... Es tagad sapratu, Arkādijs teica, ā, šito raidījumu es neskatīšos, kāpēc? Es tev visu zinu. Es visu zinu. Un, un tajā beigās Grigorčuks filmā ir laikam 20 sekundes kaut kur. Bet tā bija labi, mēs viesnīcā, nu, kurā mēs... Pagad! Sprikols klausies tajā viesnīcā. Mēs, es no piekodījums vai two bed, nu tā kā, lai divas gulds ir atsakšas. Tu gulēji ar Arkādiju? Un mēs ieejam istabā uz gult viena uz diviem. Nu tagad, nu, lielā gult. Kurš kuru? Kā? Mēs, nu, mēs uzlik... Nu, gulējāt, labi? Es neatvaru, pēc, nu, došiņ, ka pēc manas iniciatīvas mēs gultā pa bītu uzlikām, nu, tā kā, norobežojās. Slāsas iniciatīvas mēs gulējāt. Nē, kad mēs, Jurī, vai tevis dzīvo, kad ir gaiglēt, gulējām vienā gultā, tas mums nekādu norobežojumu nebija. Un beigās, un mēs kaut kāds divas dienas palikām, un pēdējā dienā mēs sapratām, ka gultē bija pārklāts pāri biesas kaut kāds. A, jūs varējāt izbūt? Nu, jā, nu, mēs neredzējām to. Man liekas, ka jums vienkārši patika. Tā, tas bija. Tas bija. Tieši tāpēc Arkādijs Roberts Aspasov master. Nu, jā, un jā, par Baku pastaigājām, un to, jā, Grigorčuku bejās, mēs tur Grigorčukam uzdāvinājām no Latvijas kaut kādu balzām, un viņš pagaidiet, stop, viņš tā saka, stop, pagaidiet, un pēc tam pēc brīža atbalstu diviem maisiem pilnīgi tādiem Azerbaidžāniem dzērieniem, un te tādi ņemiet, un... Grigorčukas bomba. Jā, viņš bija tiešām ļoti labs. Skaties, tu saki, jūs tur sēžat, gaidat, lidojat... Mēs laikam esam... Guļam kopā. Guļat kopā, jā. Cik tas ir vērts vispār? Tu taču darīji to... Nu, es neticu, ka tur bija miljoni. Nē, nē, tur bija... Tieši tikai idejas pēc, jā? Tāpēc, ka tas bija forši. Jā? Nu, tās atmiņas, saprot, tās atmiņas, nu, neviens vairs nevar iz... Nu, labi, var izdzēst teoreci. Tu tagad to darītu? Tagad jau pa konkrētu summu, jā. Tagad vienkārši, nu, tolēk man nebija bērni, tolēk es nebija precējis, diezgan brīvi pārvietoties. Tagad, aš pietiekams. Tagad es tā vairs nevaru. Tagad jau ir, kā saka, jau ir atbildība. Es vairs neesmu viens. Līdz to nav tik viegli vairāk. Bet, jā, bet tie ceļojumi ir super. Tas ir super atmiņas. Un, kad mēs taisījām to filmu par Euro 2004, mēs jau arī aizbraucam uz Daugavpili, aizbraucam pašā vakarā filmēt Isakovu. Ja? Un jau tikko beidzās spēle, BFC Daugavpils kaut ko nospēlē, un jau saule riet, mēs tur filmējam, un jau tumš, un bijās Isakovs saka, jau, jūs tu varat palikt tētajā celtnieku stadionā, tur kaut kāds kojas, un mēs tā, nē, mums tur Jākapilī viesnīca sarunāt, zikā, un mēs braucam atpakaļ nākamajā rītā, braucam to Prohorenkovu filmēt, un, nu, viss tā, tas tie visi tie braucieni, tās intervijas, baigi foršās atmiņas. Pa šito es uzreiz, ot, ko es, cik, nu, man nav tik lielas pieredzes kā tev, bet visvairāk patīk tas, ot, Džeki nedos samalot, Valmierā bijām. O, jā. Un kā uzņem cilvēki, kā, nu, vot šitas viss paliek atmiņā, man šis Valmieras brauciens paliks laikam uz visu dzīvi, kā mūs tur uzņem. Nu, es domāju, līdz Latgales braucējiem. Latgale, Liepāja, Ventspils arī mums daudz. Saldus. Jelgava. Ui. Smilteni mums tur visi arī iesaka aizbraukt. Varakļāna. S prēļiem aizbraucēm. Prēļi, prēļi arī. Aivars arī teica par prēļiem, jā. Mhm. Jo grūtāk es atrastu tos ideju, kur braukt. Grūtākais atrast kopējo laiku. Jā, mums taču tas hobijs tomēr. Un kopējo laiku, kad visi var un maucam. Un lai es saprotu, vienā brīdī jūs uztrāpīsiet zelta dzīsles. Parasti arī, ja cilvēki dara kaut ko nesaltīgi. Nospļaujies. Nē, klausies, ja nē. Nospļaujies. Kur? Arī uz mani. Nē, nē, šita nav jāpēc. Kāds jau to ir darījis? Es tieši, parasti nospļaujies, tad tā kā trīs reizes, tā kā lai tas nepiepildās. Nē, nē, nē. Zin kā, klausies, ja cilvēki dara kaut kādu labu darbu, nu, ka viņi tiešām no sirds to dara, viņiem agrē vēl uzspīd rītīgā veiksme. Ja, un, ja kāds tiešām dar nesātīgi, viņiem atnāk, un ticēt man, es domāju, ka pienāks brīdis, ka jums būs savs raidījums, tur, nezinu,
TV6, jo saprotiet, vai tētis vai jums iedos naudu vai LMT traumu, saprotiet, viņi jau skatās, viņam interesē, kur ir saturs. Un kur ir iespējams dabūt kaut kādu auditoriju. Un, gan tētis, gan straumi, gan... Es domāju, jūs aiziet pajautāt viņiem. Tā, bet esmu jautājuši. Viņiem, saprotiet, viņiem... Mēs nevienam neesam. Mēs nevienam neesam jautājuši. Klausījāt par mediju. Viņiem visiem ir vajadzīgs saturs, lai pie viņiem viņu skatītos. Jā? Un ja jums, jūs papētītu jūsu YouTube, jums jau ir nu, katrai šai sarunai, cik tur apmēram 3 paks, 4 paks skatās, 4, 5, kā, ja, un tas ir tā, tie ir normāli reitingi kaut kādi, ja jums būtu vēl kaut kas klāt, vēl piemēram, nu, filmēšanas brigāde, vēl papildus, ja nebūtu viens Aivars, ja būtu vēl kāds, ja. Trīs Aivari. Es vienmēr jā, pirmkārt arī piemēram, ja jums iedot reku tehniku, domāju, ka Aivars Mums vēl Jānis ir Zaidrs. Vēl Jānis, jā. Nē, no, viņš ir pats. Šie cilvēki, kas tik gaismā darās to visu, nu, zikā, ja vēl iedot jums vēl kaut ko klāt, jūs vispār varētu braukt taisīt to ceļojumu pa Latviju. Tur jau, saprotiet, viņiem jau iedot, piemēram, 10 tūkstoši vienu sezonu, lai jūs, piemēram, sarežot, piemēram, nu, 10 raidījumus katru tūkstu, jā? Tas ir ritīgi tāds lētais variants. Lai, nu, padomā, cik maksā viens operators, cik viens gaismnieks, skaņnieks, tas ir baigā nauda. Bet iedomājies, nu, viņi iedot to naudu. Jā, smaidu, viņi iedot to naudu, jā? Un, nu, viņi sagaida saturu pretī. Un, ja jūs to saturu iedodat, un viņi skatās, ka jau, nu, mums tā, ka pieaug šitā auditorija, saka, skaties mūsu, ja viņi vēl kaut ko paskatās, viņi tā kā jau, davai, turpinām šito. Tā pakā LMT trauma, ja viņi redzētu, ka viņiem tas, nu, labi, tur viņi, laikam, ļoti liela nauda ieguldīja, bet, ja viņi redzētu, ka viņiem pamazām aug, ja, un jums ir vēl tas, ka jūs vispār neskatāties, tā kā, jūs darboties uz to, ka jums vajag nopelnīt, bet jūs neskatāties komerciāli. Nē, vispār nu, tur jau tas šarbi, tiklīdz, kā cilvēks grib pelnīt vai grib stilot to, ka viņš tagad, es, man ir tagad bloks, ja, un tagad, sap citu, jā, tur, sponsors, reku, nu, es citā jā, vietā tā daru. Nē, nu, zikā. Halo, man vai, kāds zvana? Samsung. Jā, vai jā. Piemēram... Tur, vai piemēram... Nav zoda, ir zoda LMT. Vai piemēram Akropola turpu šurpu braukā, jā, tur kādus jā. Jāgiec. Par ko tu runā? Vai jūs... Zūglas! Jā. Par ko tu runā? Jā. Zikā, tas uzreiz bišķīt atbaidi, jo tu zini, ka tas ir, nu... Nu, bet arī, nu, tur nav šā, bet, tur ir interesanti, bet nav, man reiz nepatīk skatīties. Bet, nu, saproti, ka vienalga tā notiek. Nu jā, bet tu nevajag, to tā, nu, tā kā bakstīt ar pirkstu acī, ka tas notiek Akropolē. Ja tu kaut tā, nezinu... Celmiņu klausies. Nu, jā, celmiņu klausies. Tas esmu tikai es, jā. Jā. Varbūt nē, tu neesi vienīgais, es domāju. Tu saproti, mēs sēžam šobrīd šajā lau salas vietā, jā, bet nevienā brīdī jūs... Mēs tevi neprasījām. Mēs jā, bet cilvēks, kurš ļauj jums te nākt un tad sēdēt un darīt, un jūs jau nesēžat tā. Nu jā, nākat šeit uz Tallinas ielu 30, brīnišķīgi vieta, jūs to nesēžat, bet visi jo, zina, ka kas kurš... Jo mēs te sēžam arī bez kamerā. Jā, tieši jā. Tāpēc tas un tā. Šeit arī mums ir skatītāja aizmugurē, kas ir, nu, skatās, un tas jau arī kaut ko nozīmē, kaut ko liecina, ka tas, ko jūs darat, ir vajadzīgs. Un tas, ka tās 5 paks noskatās vienu raidījumu, tas arī par kaut ko liecina. Juri neraudi. Nu, visu labi, mazais. Nē, vienkārši jums vajag iet un prasīt. Vajag un, iet prasīt. Un arī noteikti tie, kas šobrīd skatās tie patroni, nu palīdziet. Vot viņiem liels. Meklējiet. Vot viņiem liels patroniem, paldies. Un mēs patroniem varbūt arī... uz to brīdi jau būs. Jā, viņš atkal sola. Klausies. Kopš... Davai, runā. Uj! Esam no zemes patroni. Vienmērķis ir tā, ka ticamā, ka nāks ārā šis te mūsu, es nezinu, rēdījums vai mūsu pļāpāšana, būs jau patroniem unikālais saturs. Jā, starp citu. Mani bišķi ir bēlo tā, jo... Bet, zin kā, klausies, jūs nevajag tik daudz spiest to, ka patroniem nāk pirmais. Patroni nemaksā par to, ka viņi dabū pirmie. Patroni maksā, tāpēc, ka viņiem patīk tas, ko jūs darat. Protams, mēs to pagājāmies, bet šodien uztaisījāmies vienu, nu, tādu epizodu. Epizodu paši. Man tur vajadzēja krāsot bišķi durvis, Aivars man krāsoja un, nu, panesās, nu, filmēja un ņemamies. Kas tur būs, es nezinu. Aivars teica 19 minūtes. Draugi, stop. Es zinu. Tā epizode iznākusi. Jurijs atrada uz mana galda Laura Laura Rērika fotogrāfiju. Bet tā nebija fotogrāfija. Tas bija salocīts papīrīts. Otrā pusē bija rakstīts, es skrienu ātrāk par Lauri. Viņam bija uz galda Laura Reinika bilde, bet nu, ko jūs gribat? Klausies, es skatos pus 12, cik mēs runājam? Stundu 7 esam, tā kā vēl varam. Jā, vēl izlozi. No sākuma neizlozi. Es arī izstāstu par tam dāvanu. Jā. Okay.
Tā, un tagad, dārgie draugi, Ziemassvētku laiks. Jā, jā. Un ir dāvanas komplekts. Ja sākumā es biju domājis, ka pa vienam, bet mēs bijās vienam. Vienam. Ka, jā, vienam. Manai mammai. ir trīs lietas. Pirmā lieta ir šī bumba, Nācija līgas bumba, ko es dabūju Tbilisī, kad ir spēle Grūzija-Latvija. Un ar citu es uzreiz varu pateikt, ka tā bija visefektīgākā spēle, kurā es esmu filmējis nu, pie laukuma. Un tā ir vislabākā vieta par visiem vipiniekiem. Ja, ka tu vari būt laukuma mal, nu, tā kā galais gala līnijas, un tu esi vistuvāk spēlētājiem. Tu dzirdi, kā, ko viņi runā. Paga, ko tu filmēji? Es filmēju izlases kadrus priekš, laikam, TV6, laikam, priekš kaut kā. Es tu vienkārši lido uz Gruziju pafilmēt kaut kādus jā, kadrus? Jā, man bija, jā, nu, toreiz bija... Tu brauc uz Rīgu no Ventspils. Pasaules mērogā, tas arī ir tālu. Edgars Barbaks toreiz intervēja, es filmēju, mēs toreiz Karšauski intervējām un respektīvi sūtījām Rīgu materiālus. Es neatros, kam tas bija. Siežat ziņā, saki pafilmēt. Es jau neesmu neatros. Un toreiz es biju laukuma malā tajā, nu, stadionā, kas bija pilns un tāda skaņa bija un kaut to laikam pendeli bija. Un, mežonīgi. Un toreiz Maksimienko nopelnīja, es atceros. Un toreiz to spēli, nu kad es spēlēju savas šīška no UEFA, kas, nu, tā kā Latvijā tas Maksims ir Raspopovs, kurš arī vai laikam jā, toreiz bija sieviete no Maltas, un es atpazinu viņu pēc akcenta. Es saku, ej, tu esi no Maltas, es mācies Maltā, un mēs sākam runāt, un beigās viņam uzdāvināja šo bumbu. Un es viņš ar visiem var sarunāt. Klausies, un šī tā bumba, viņa tāda pacieta, un tā kā man jau ir tā bumba, līdzīga izmēra, kas ir ar Latvijas izlases autogrāfiem, tad es domāju, šī tā ir forša dāvana, nu, kaut vai kā relikvija, vai kaut kur plaukt, ailet, vai arī uzspēlēt ar bērniem ideāli. Viņa gan bišķi pacieta, paklausies, kā viņa skan, paklausies. Bet pats, viņi nav arī, kur ir pie. Tu nevari viņai nopūst gaisu, viņai nav tā ventila. A, viņa nav? Nav, es nevaru atpūst. Tā ir vienkārši suvenīra bumba. Davai tālāk. Tālāk, otra dāvana. Mēs ieminējamies par Gary Johnson. Un toreiz, kas viņu intervēja, 2014. gadā viņš strādāja Yoviltown, galvenais treners. Viņš ielaida mūs tajā Yoviltown sapulcējums. Mēs varējām pārēst to, ko ēdīja spēlētāji uz makarons, ja, pēc treniņa. Un stadions tur bija perfekts, vienkārši tik smugas zālēns bija. Un pēc tās mūsu intervijas mēs aizgājām uz to fan shop, ja, kur viņam visi tie atribūti, un viņš vienkārši paņēma no plaukta divas šāles un uzdāvināja. Un tā kā viena šāle... Kad viņš gāja ārā, sāka kaukt. Piu. Nē, viņš tur viss tik ģimeniski notiek. Un tad šo šāli viņš... Man ir divas šāles mājās, un es domāju, nu vienu es varētu... Nu, tā kā jūs darat labu lietu. Cilvēks ar divām šālēm dīvaini izstās Latvijā. Jā, man ir cits diezgan daudz šāļu. Arī Ventspils šāli man ir. Nē, nu, protams, kā mēs nav. Jā, viņu sakītu Sergejs Ušacovs. Jā. Ušacovs, jā. Ušakos, jā. Viņš vienmēr, kā aizbrauc, viņš vienmēr kaut ko uzdāvināja. Vai nu šāli, vai vimpeli. Tas tā kā sīkums, bet patīkami. Vimpeli? Jā, vimpeli. Un ar citu arī šitas te... Jurī. Ventspils stadion, tas boss, nu, kas ir tas jaunais džekiņš tāds. Dainis Vītols. Jā. Dāvis Vītols. Dāvis Vītols. Arī super cilvēks īstajā vietā. Viņš tik daudz var izstāstīt par stadionu. Viņš, man liekas, manā vecumā, kaut, nu, tūlu, jā. Minus, jā. Viņš tik daudz ko izstāst par to, ka tur apsildāmais laukums. Bet, nu, tas ir cits stāsts. Tad dziļi man neiesim, bet... tā, pagāju savu. Bet tad ir šāle no Joivils, jā. Jā, paldies. Kas Patreoniem? Tā nav tas... Un tā kā šo raidījumu raidījumu producē arī cilvēks, ar kuru esmu sadarbojies vienā projektā. Nē, labi. Mildas laiks. Aiva. Kamera nestrādā šitā. Ok, davai vēlreiz no sākumā. Jā, tad tā kā šajā, nu, trešā lieta, kas nāk šajā komplektā, ir komiks, kur arī viens no, nu, teiksim, galvenais mākslinieks ir šo radījis. Nekur, jā. Komiks sadarbībā ar Latvijas futbola federāciju un Renāru Krīgeru, kam es arī gribu nodot, viņš ir arī Džeks īstajā vietā, fanāts, totāls fanāts. Viņš ir psihs ar futbolu. Viņam ir pa pāris kausiem uzlīmos laptopam. Jā, viņš ir mega. Žēl, ka viņam matu nav. Nu. Mega Džeks, viņš ir riešām futbolā. Viņš teica, ka vajag uztaisīt, nu, tie 11 FIFA noteikumi, un vajag uztaisīt kaut ko, kaut kā viņus atspoguļot. Un tad mēs izdomājam kopā ar viņu uztaisīt komiks. Mm-hmm.
Un es izdomāju to stāstu, liela daļa stāsts ir no man paša pieredze, kad es spēlēju futbolu, nu tā kā, protams, bišķīt arī tādi... To daļa, ja? Nē. Bet šis tas ir piedzīvs, šis tas ir redzēts, šis tas ir dzirdēts, un tad... Ieguva kaut kādu otru. Jā, tad es Itālijas futbola asociācija atsūtīja mūsu futbola federācijai pateicību par šo, jo mēs uztaisījām tā, nu, tā kā sagatavis, ka viņi paši var ielikt savā valodā to visu informāciju. Mēs aizsūtījām, gan arī video versijas ir, jā. Tiešām viņi to ir izdevuši? Jā, nē, es nezinu, vai viņi ir izdevuši, bet Horvātijas futbola federācija, es nezinu, vai viņi asociācija vai kas, Horvātijas futbola federācija ir izdevuši šito. Viss forši, bet zīmē man 4-gadīga meitene labāk. Aiz kaut kā to kontu savu refrešoju tur. Joprojām 0 eiro. Davai! Man ir tevi samaksāja, man ir... Nē, jau cik ir Itālija, Horvātija. Nē, pa to man arī nav samaksāja. Bet man liekas, tas ir labdarības projekts, bet viņi iegūs ar citu UEFA Awards kaut kādu balvu iegūt par šo projektu. Tā. Un šo iegūst Vladislavs P. Tavs čoms. Nē! Davai viņam nē! Nu viņš no federācijas, Vladislavs Pavličenko. Nu tiešām, nu no federācijas, Vladislav, es tev... Labi, šito viņš taču var dabūt? Jā, es tev uzdāvināšu 3 alus labāk, davai kādam. Kam vai? Kas grib? Kāpēc viņš rakstas? Nezinu. O, Liena Vācieta, ne? Jā, Liena Vācieta, metas un U17 izlases meiteņu, man liekas, U19 treneri. Apsveicam, Liena, paldies. Liena mūsu atbalsta. Labrīt, ņemtos mēnesis. Tā, viss tavas laižas stundu beidzās. Cīnies, nu jau savu paldies. Un samaini šeit, samaini bateriju šeit. Mēs vēl bišku papļāpām. Pamūdēs, jo tomēr tev ir iespēja smainīt bateriju un tu montēji spēc tam un kaut ko sagriezīsim. Tā, šito Pavličenko atpakaļ, Liena atpakaļ, mēs vēl krekli spēlēsim. Zin kā, šeit tad jautā, kāpēc ir daudz manās filmās ir krievu valodā intervijas. Tāpēc kad, nu okej. Iedomājieties, ja, nu piemēram, nu, ja jūs viduvēji protat angļu valodu. Yes. Yes. Vai jums būtu ērti sniegt interviju angļu valodā? Jūs būtu... No. Un vienmēr, ka es interviju... Yes. No. Būsim atklāt, ka tā zelta izlase, kas bija 2004. Gadā... 2004. Gadā, nu, būsim atklāt, ka viņi nemāk daudz runāt latviešu valodā. Ja? Un vai runā ļoti slikti. Un mana interesa nav pierādīt, ka viņi var kaut ko izburtot. Mana interesa dabūt informāciju. Story. Protams, ir cits jādies par to, kāpēc viņi nemāk latviešu valodu, bet manā gadījumā ir vairāk iemūžināt to stāstu, jo... Tev prasīja, kur subtitri? Bija subtitri. Ā, tev... Viņam nebija, viņa prasīja. Bet tev budžets bišku bija lielāks. Jā, man... Jā, tas gan. un vēl par filmām. Par Baltijas kausu, man liekas, ir laba filma. Davai, stāsti. Stāsti. Filma? Jā, maza īsumiņa. Par Baltijas kausu, par to trofeju, par to notikumu. Jā, tas ir vecākais izlašu turnīrs, otrais vecākais, laikam, izlašu turnīrs pasaulē. Kas noteikti. Tā ir interesanta filma, tur es gāju uz arhīviem, meklēju tāds materiāls un atradu Latvijas kino foto fono dokumentu arhīvā kadrus, kur ir LU stadiona vietā notiek spēles, kur ir sākumā spēlē tātad cilvēki bija tad sanāk nacismu simbolu, jā, un Latvijas izlase stāv šitā te. Es šo to redzēju bildes. Jā, un, tā, bet man ir video, un pēc neilga brītiņa jau ir tajā pašā LU stadionā Ļeņina attēlu. Un kā interesanti, ka vēsturiski nomainījās tās varas, jā, un ka tāpat kā izlase, jā, bet ir citā, nu... No, fonds, vēsturiskais fonds. Jā, tas tie ir baigi interesanti materiāli vispār. Un, ka vēl 49. Vidusskolas laukumā tur ir nu, materiāli no 1929. Gada. Mums bieži vien nav no 90. Gadiem nav materiāli daudz par futbolu. A te no 29. Gada, kad vispār tur kamera bija... Klausies, es par šito, starp citu tā arī ir. Es, kad pabeidzu karjeru, es tur atradu savus golus tur no Ventspils, no Rīgas. Futbola klubs Rīgai spēlē no 2003. Līdz 2008. Nevienu golu nevarēja atrast. Vajadzēja iesist. Tāpēc, ka baigi daudz... Es... Visu šito baigi raidījumu, šitas labs. Tas droši vien līdzīgi kā manā arhīvā, jā, ir tās intervijas ar tiem visiem cilvēkiem, un viņas arī droši vien varbūt pēc kādu laiku ieraudzīs to dienas gaismu. Bet vienkārši nav laika un resursu to, nu, visu... Tā, kamēr tu skaties, mēs, kamēr vēl baterijas arī ir, mēs vēl izspēlēsim. Izvilkt varētu. Jā, nāc izvilkt.
Nē, viņš negrib. Baigi tā, tur... Labi, Gunār, atnāc izvelc. Vat tam divreiz nejāsaka. Nē, un labi. Tagad skatītājs zina, ka ir vismaz četri cilvēki, te ir vismaz pieci. Tagad, lūdzu, izvelc tu. Kā mūsu raidījums sācās? Davai. Kādā valodā? Abās. Dāmas un kungi, jūs skatāties pa pāris kausējiem. Dāmai, kas padāvu, smodrīci pieredašu pa paru bakaļčikam. Un ko mēs pa pāris klik? Uj, kausējiem kreklu. Davai. Jā, kur tavs krekls? Nu, pazuda. Pazuda? Davai. Tāpēc, ka viņš ir man mugurā zem džemperi. Gunārs, es, mans vārdu brālis, saņems pa pāris kausu kreklu. Gunārs, es apsveicam. Raksti kaut kur sociāldīklos. Jā, un man pateicība pāris saliņas. Bet Gunārs iet projām. Baroni LT 23. Paldies, Gunārs. Paldies, Guši. Esam citu, viens no nu, ārkārtīgi galveniem uzdevumiem bija interēt arī nu, šo spēlētāju krievu valodā, jo man krievu valoda, lai gan es dzīvoju purčikā. Viņš ir latgalietis. Jā, lai gan es dzīvoju purčikā, man krievu valoda, nu, nu tā, ja pa ruski, pamaz druski. šitā es pirmo reizi dzirdēju. Ja pa ruski, pamaz druski. tad bija, protams, filma par Marianu Pahar. Tas arī būtu tu. Tad bija Mānečs projekts. Nu, tagad tu nopēni, tas var būt es? Nu, doma tāds, ka filmas mērķauditori ir jauni stādātāji. Tas bija pirms grāmatas vai pēc? Pirms grāmatas. Pirms, jā. Bet toreiz bija doma tāda, ka, nu, ka jaunie futbolisti noskatās, viņi saprot, ka viņi arī var pie smaga darba. No purčika. Jā, un viņš jau Pahars jau trenējās tajā. Ka, 74. Vai kā? Nē, tas ir pie, kur agrā bija purciem tirgus. Tur, no 70. Kaut kurā? Nē, 74. Ir otrā pusē, Unijas ielā, man liekas. Un tā ir kaut kāds klasiskā. Kaut okay. Kas, nu, nav svarīgi. Varbūt es kļūdos. Bet arī, nu, tur viņš teica, cik viņam tur treniņi bija divreiz dienā treniņi pie Jurija Andreja un tur, trekas atgājis, bet reku rezultāts, jā. Pagā YouTube ir šī filma? Man liekas, jābūt, jā, noteikti. Tas varbūt tu. Es pat toreiz vēl, zin kā, gribēju uzteicis tādu ainu, ka Pahars ir nu, tā kā liels zvaigs, un es toreiz printēju tā kā avīzes to pirmos vākus, maketēju, un nu, tā kā vienkārši iekšā pa vidu dienas avīzes, nu, es paskatīsieties, ja? Un tad metu uz galda, ka es biju Pahars tur, Pahars šur, Pahars tur. Labi, uzreiz, ja YouTube šīs filmas ir, jo dažas, diemžēl, nevar likt YouTube, jo tā ir autortiesības, ja? Aivars tur visur. Starp citu. Bet mēs ieliksim aprakstā, ieliksim apakšā. Jo fani gribēja dot man materiāls futbolā sīkuma nav, jo tur ir tās nu, visas spēles, kas bija Portugāla. Jā. Un es kaut kādu stundu runāju pa telefonu, lai pielaustu to džeku un beidzot viņu atsūtīju nu, tā kā no kasetes. Man bija stāsts, kad tagad Kristians un kompānija taisīja, kā izrāde saucās? Uzvara ir mirklis. Par arī par to pašu. Mēs jau braucām. Arī Roberts mums nāca konsultēt. Jā, es intervēju galvenās zvaigznes, teiksim tā, audio versijā, viņi jā. Tur kaut kā izmantoja. A, jums ir, nu, jūs esiet podcasts. Bet godīgi, labākais bija Koļinko, kurš nopietni tajā intervijā ar Juriju. Koļinko. Kur viņi ko pateic tādu burvīgu frāzi. Jurijs, visiem jautāja, un pēc rezultātu, nu, tā kā, nu, 2-0, jā. Nu, ko tu jūti, tā kā, ko tu domāji? Visi tur vērpaks. Nu, mēs jūtām, ka mēs varam cīnīties ar Bledels, arī mēs uz komandu un tā. Saša. Un Saša, un jūs, Saša, nu, čestna. Nu, godīgi, tikai pasaki. Turcija, 0-2. Kā viņš teica? Да, я не знаю, не верил. Ну, как куда? Типа... Ну, и что, годы? Да, типа, ты... Ну, честно, что думал? Жопа. А, я... Жопа. Сейчас нас... Kaut kā tā viņš pateica, bet nu tam vēril, nē, nu viņš tā. Es zināju, ka Rīgā, kad spēlēja Latvija Turcija, Rubins Šorts bija otrādā pozīcijā. Protams. Viņš to nezināja. Numurs bija uz aizmigas. Nāc uz teātri uzzināt. Par arī to spēli, kas ir Rīgā notika par Turciju. Tur bija tāda lieta, ka Dobrecovs bija treniņos iestudējis to, ja iesitīs golu, tad to te, nu, tā kā izlūks trīs to stūru kadodziņu un nošo spēlētājs. Bet Dobrecovs nespēlēja vispār. Nē, viņš nespēlēja, bet viņš, ne minūti. Bet viņš bija iestudējis to visu. Un, Don, sveicēju tev. Un doma, ka to, nu, ka viņi tā kā iesit, ka tas, kas iesit, izlūk to trīs stūru kadodziņu un nošo spēlētājs, un tad to parāda Eurosport Vats tajā, te. Jū. Bet problēma tāda, ka tieši tas, kas režisē, nu, spaidīja boks tie vakarā, neiepūgāja to visu. Iepūgāja kaut kādu, es neesmu, Turcijas spēlētāju, kaut kādu citu, jā. Un tikai beigās parādīja kadru no tālu, kur tur kaut kādu guļas zem, ko tu jūs tur darat. Par šito, starp citu, jā, man liekas, Māris stāstīja vai Juris Laizāns, ka
ka tā nebija viņu ideja, ka tas bija. Dobri sem. Bet Dons Dobrione. Jā, Dons Dobrione, nu jā. Jā, par Koļinkovs tie spēlē pret Nīderlandi, kur viņam laikam bija lausts tribas. Jā. Viņš labi izstāstīja intervijā, ka viņš iesmērē to, nu zini, visās futbola... Kapsikams. Jā, jā, zirgu smēra, ka viņš vienkārši esat tik stipri iesmēra, ka viņš jau vairāk dedzināja nekā sāpēja rības. Jā, nu klasika. Tur ir tik labi tie stāsts vispār. Tiesnesis par to tiesnešu brigādi. Un tur bija sākumā labs kadrs, es aizbaudu uz Jelgavu filmēt vienkārši spēli un bija paņēst tūplā un lēnu, nu tā kā telefoto lēts, kā pielūkt. Paga, par kādiem tiesnešiem? Nu par tiesnesēm. Sievietēm. Es neredzēju. Noskaties, ierakstīju YouTube tiesneses. Es tev linku aizsūtīšu. Tagad var skatīties? Ok. Un tur bija labs, labi, nu, kaut kā, tie kadri kaut kādā haļavā. Jā, par mūsu tiesnešu brigādi. Es, man vienmēr kaut kā vārdi, īpašumā, vasaka, nosauc to vārdu, man izkrīt ārā. Es noteikti zīles mierīgi varētu atpazīt visu trīs tiesneses. Jā. Un tur bija tāda aina, ka tieši, nu, bija pilnīgs mikrofons un spēlēja Jelgava pret Metu. Un bija sadursma gaisā, un tur var rītīgi labi valot. Nu, paskatīt, tieši filmas sāk, to sākās filma. Nu, tur forši, man tas sāk, un kādreiz vienkārši, ka es viņu nofilmēju. Es gājuši mašīnā, šis būs, ar šito mēs sāksim. Ar šitas ir labs, nu, jo tādi kadri, nu... A kas tā esi operators, režisors, producents? Video cilvēks. Vienkārši redzi, mums ir nopietna organizācija. Mēs esam raidījumi vadītāji, mums ir producents, gaismotājs, skatītāji. Zin kā? Agrāk bija tā, ka... Un Gunārs! Jā, un Gunārs! Agrāk bija tā, ka, nu, tu viena profesija, tu esi grāmatvedis. Nu, esmu grāmatvedis, visu mūžu grāmatvedis. Man patīk visu kaut ko mācēt. Nu, tas reiz ir, tu manevrēt spētu. Šodien, piemēram, nu, tā nevajag kā... filmēt, vajag maketēt. Davai esi maketēt. Kas ir maketēt? Nu, piemēram, kur palika tas komiks. Jurī, es te uzdāvināšu lielu Latvijas enciklopēdību. Parādu to komiks. Rekur, piemēram, rekur, Aivars ir uzzīme. Jūs jau iznīcināju. Kur ir komiks? Nav vairāk komiks. Rekur. Tik labs komiks, ka kāds jau izlasīja. Patreoni, sorry. Liena, sorry. Uzraksts, es jā, robošu vēlēm. Rekur, Aivars uzzīmē, jā, es izdomāju tekstu, un es arī salieku to visu tā kā... A kurš ir maketētājs? Nu, es arī salieku to, lai to var atšķirt. Tur ir Ilvaram grāmatu likt kopā. Mums. Arī, jā, Ilvar dzējas grāmatas, viņš man uzsacēja. Durvis? Jā, tā to es samaketēju. Bet to es jau kā labam draugam tiešām uztaisu. Dzīvi, jo man tas, ka, zin kā, tu, kad es iegāju Jāņa Rozes grāmatnīcā, un tu redzi, ka stāv... Jāni žāvājās. Kad tu redzi, ka stāv... No, kad tu ieeji Jāņa Rozes grāmatnīcām, tu redzi, ka tev maketētā grāmata stāv... Nu, atlaide! 80%! Kiviča grāmata! Tikai savācēts! A Kivičam ir grāmata? Mēs, ka bija kaut kāds viena tā, nu, joka attās, ka Kiviča grāmata un pa 50 centiem, kas tu meģīsi. Jā, es labi, ka visus, es zinu to attēlu. Un, kad tā grāmata stāv reāli, tur priekšā tā tad laba sajūta bija. Vēl, zin ko, nu, kas man pašam ļoti vislabi, nu, vieno... No top 2 otrā filma ir Vēstule no Dalbes. Dalbe? Atvēsti to brīdi, ka, jā, net pa ceļam uz Jelgavu. Atvēsti, kad Krištiāna ar Naldu brauc uz Latviju. Spēlēt 17. Gadā pret Bordu. Jā, un tu sīkais... Mazais puika, viens, kurš... Mazais puika, efektīvi, bija viens puika, kurš... Tu viņu atradi un tu ne, pat klausies. To... Viņš bija viens, uzrakstīja Ilvaram Vēstuli uz federāciju, ka viņš ļoti grib izvest kādu, nu, respektīvi, Krištiānu Ronaldu izvest laukumā. Ā, tas cits puika. Un Ilvars saka, klausies, varam uzsaisīt, varbūt sižet. Es saku, stop, pasaka vecākam, lai nesaka par to, ka viņš ir tā kā, ka varēs vestījā spēlē, uzsaisam priko. Aizbraucam pie viņa spēles dienā, pasakam, ka mēs esam to no... Kā tev galva strādā? Normāli strādā. Klausies, pasaka, ka mēs aizbraucam pie viņas mājām, pasaka, mēs esam no futbola klubu Jelgava, mēs tad esam sižet, ko tu domā, kāds varētu būt rezultāts šodien spēlē, ja? Nu, tā kā, nu, pastāstam, ja? Apmānījāt cilvēku. Un beigās mēs jau pasakām, klausies, nu, tā kā tu tici Ziemassvētku vecītīm, nu, es nedaru, viņš atbildi. Nē, nē. Es teicu, ka, re, kur, jātic ir, jā, tev, nu, 50 minūtes, lai sataisītos, braucam uz stadionu, šodien tu izdīsi kādu no Portugāles spēlētēm. Un tur ir tā, ka tur aizbraucot uz to stadionu, tie visi, tie, man netīkas vārds, escort kids. Stjuarti. Jā, nu nē, tie, kas tā kā pavads pārtu. Jā, es zinu. Spēlētē pavadu. Nē, bet tās dāmas ir labas. Spēlētē pavadu viņi. Un viņi, kad ierodās stadionā, viņi izlozē, kurš ko vedīs. Jā. Un viņiem trāpījās kaut kas cits. Es vairs neatceros, kurš spēlētājs, bet toreiz man arī bija, kā, nu... Atbildība. Nē, es atbildība, bet man arī bija tikpat liels emocijas kā viņiem, jo iedmēs, es stāvu tunelī, kur stāvu Portugāles izlases, man metru, nu man stāvu Krištiānu Ronaldu.
Nu, nu iedomājies, kas pa... A, tā, ka tev nav emociju? Nu tā! Jurijs Žugājevs tā blakas tev. Ā, nu tā! Es gribēju teikt, uz nolikt apalu un apšķirni. Bet... un vēl bija tāds prikals, ka es ka filmēju, ka iebrauc Portugāles autobusu skonto hālē, ka viņi nāk iekšā. Latvijas televīzijas operārs kāpjoties atpakaļ, turš tā roku. Nu tā kā, un ilgi nekas nenotiek. Un beigās Krištiāno Ronaldo pamana un saprot, ka viņš bija fistbump. Nu tā kā... To, lai kadrā būtu operārs. Jā, LTV operators tur lielo nu, kamerā. Tā, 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 tā ir nofilmēts tas kadrs. Un beigās bija tā, ka pēc spēles, domāju, pats arī gribi fistbump. Un es arī Ronaldo papriek fistbump, viņš usīt, un es tas nav, nav mazgāt. Tas vēl pirms Covid-a bija, jā? Tas bija pirms Covid-a, jā, jā. Iedomājies, Krištiāno jau zināja, ka tā būs. Viņš jau zināja, jā. Tā, tā arī sākās, jā. Tā, tā ir ko? Esam ļoti aktuāls. Kas ir? Ko tu gribi? Kā to sauc? Es nesmu iesis durīt. Fistbump. Ai, fistbump! Un pēdējā futbola filma ir Ceļā uz brīvību. Pagaid par to, kad Kaspars Goršs nonāca cietumā. Kas? Pagaid, beidzot? Kaspars gadā Kaspars Goršs nonāca cietumā. Viņš to, to laik bija, nu, sanāk, federācijas prezidents, viņš aizbrauc uz Slovenijas cietumu, tā kā, nu, novadīja tādu simbolisku treniņu. Un man toreiz palūdza to nofilmēt. Nice. Un toreiz bija ritīgs prikals manā, manā gadījumā, ka man bija, nu, ka, ir kamera, kurai ir, nu, tā kā akumulātors diezgan ātri dzenās ārā, nu, tur, nu, kaut kādu pusstundu nofilmēt. Un mums tajā cietumā divas stundas paredzētas, kaut kas tāds. Un, tas ir labi. Un visa tehnika ir, visa... man vienam čalam 25 gadi. Un ejot iekšā, tas apsarkstu visu pārbaudu. Un, un sapsarkstu saka, tad jau kamera, mikrofons, tas, tas, pieci akumulātori. Kur ir pieci akumulātori? Es tā, fuck. Un es atradu, ka esmu atstājis, nu, mājās uz galvu tos 5 akumulātors. Man ir viens akumulātors, pusstunda nofilmē tikai. Ah. Mēs tur 2 stundas bijām. Un, bet izvilk, beigās izvilk. Es vienkārši slēdz ārā, es ļoti, ļoti ekonomiski filmēju, slēdz ārā, slēdz iekšā. Kā mēs šeit? Nekā liek. Nekā liek, jā, jā. Bonnie un Clyde, Batmans un Robins, Čipsis un Dulais, Ādams un Ieva, Bekons un Olas, Luis un Clarks, Ancīts un Grietiņa, Tristāns un Izolde, Hirosima un Nagasaki, Dzirds un Andris! What? Jā, sensei. Šitas bija labs klasēs. Nometnes, ka mēs bijām, nu, jauni, mums bija kaut kādi 14-15 gadi, bija nometnes Limbažos. Stācelē. Limbažos. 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 Davai, lai būtu... Nē, davai, lai... Nē, klausies. Nav viens un tas pats. Es zinu, nē. Dzirds ir no Limbažiem. Es zinu. Jā, Dzirds Mihalsons no Limbažiem. Un mums bija nometnes Limbažos. Dzirds Ozols no Pārdaugavas. Un divus gadus, kam mums bija tu nometnes, abas divus gadus bija tā, ka kāds mūs aiztika. Nu, respektīvi... Tu pa pedofīliju vai kā tagad runāt? Nē, jā, respektīvi, kaut kādā vietējā nāca mūs, nu, tā kā, aiztika, nu, tā kā... Tur ir krievi? Nē, nekā. Kas, draugi minē, tā ir latviešu vēl uz specifiki, ja? Aiztikt. Viņš nesaprot, no, pa ko mēs runājam. Jā, tīpā, daļ pizdī, nu, tīpā, pamūti doti, ja? Tas ir... Respektīvi, kaut kāda, jā, vieta, kaut kāds vietējais... Aiztikt, es savu... Aiztikt var šitā. Kaut kāds vietējais biedējos pa ķīru vienam mūsu komandas dienam, kuram bija 14-15 gadi. Mēs reiz bam zvanam Ģirtam un Andrim, kur bija aizvējuši kaut ko laikam iepirkt ēdienā, ko tu mēs... A, viņi kā tu teici raidījumu sākumā? Kā, kas bija Ģirts? Viņš bija ritīgs barīžēs. LP? O, jā, barīžēs Limbažnieks. Un mēs skatāmies, vienkārši mēs pateicam, re, kur tur Andžam, nu, to Džeku, kuram iesīt arī savs Andris, jā, esam klausies Andžam, iesīt tur pa seju. Skatāmies, nāk vienkārši taisnāt. Nu, labi, es neteikšu, kas tur tālāk notika, jā, bet respektīvi... Brīnevi bija salūts un ever dzielīgi. Bija salūts, jā, bet tas arī daudz ko iemācīja, ka ir jāizstāv savējie. Un bija tā, bet nākamajā dienā, atbrauc, nu, bija brīvais laiks, atbrauc pēkšņi bēmis un saka, lai iznāk ārā, nu, tas, kurš vakar tu siti to Džeku. Andris paņēma slotu. Nu, kurš kā, Andris? Kuram iesi? Rihards, nē, Rihards. Viņš paņēma izkruvē slotu ārā un mēs visi tā kā ejam tā kā un kopā izem ar, nu, ar viņu ārā. Un no bēmbi izkāpa, nu tā kā 4 džeki izkāpuši tādus, nu tā kā celtnieku tērpos. Nu tā kā, nu skaidrs, ka viņi brauc, gribēja notriepties par to, ka vakar viņa draugs cieta bišķīt. Un,
Un tu tā kā es par metu vai slikti. Klausies, tā kā mafiozo tajās sanāksmēs, jā, prasa, kāpēc tas notika. Un beigās viņš pareizi, nu kā, rekur, 20-gadīgs džeks iesīt 14-gadīgam džekam pa seju, nu, tas ir normāli. Un beigās tur viss tā kā atrisinājās, un džeki brauc, tad, protams, saka, labi, sensei, čau. Sensei? Jo viņš jūs nav vēl tas lots. Andris saka, jūs atnākat manā mājā, necienat mani. Bet saprot, tā nebija vienīgā reize, kad Andris aizstāvēja, arī viņš vienreiz mani aizstāvēja, ka mēs bijām Igaunijā. Andris ir labs. Viņš ir ļoti labs klases. Bija Igaunijā Tartu turnīrs, kurās, ap citu, es pirmo reizi dabūju medaļu, un es biju tik vīles, ka tā bija koka medaļa. Tad mēs turnīrs, mēs izcienam otro vietu, es domāju, jēs, pirmā medaļa. Niedod koka zārts, aizaļģāt ripās. Nē, nu, bet jūsu komanda ielozē tajā zarā. Ielozē! Zarā, ielozē! Jūs bijāt koka zārā, neizsāt tajā koka zārā. Klausies, es redzēju. Pēdējais, Davai, es nevaru, man jau sāp šeit. Es tolaik biju atnācis no hokeja, un es biju bišķi tā kā, nu, nedaudz plecīgāks, jā? Atgādināšu. No tu klāt. Kamēr Indrešs, šlep pa vārtiem, Roberts mācījās slidot. Es atnācu no hokeja, labi, turpinu. Nē, tagad es pabeidzu spēli hokeja, es jau kaut ko bišķi mācēju. Jau bišķi pasmūt. Ar nūju es slūdzu skatu. Futbola hokeja doktorāts. Doktorāts. Ambulants. Un bija tāda situācija, ka, nu, uz pārējo Džeku fonu bija, nu, tāds bišķi, nu, muskuļaināks. Un bija tāds gadījums, mēs tur sēžam tajā skolā, kurā mēs dzīvam pēkšņi, un Edgars Kārkliņš, arī tāds futbols zinieks. Mēs viņu spēlējam uzbrukumā kopā bieži. Un viņš uzsiem pa kāpnēm saka, vīksni, vīksni, nāc lejā, mums tur viens vietējais, tā kā kaut ko tur aizteikt. Bet tie stāsti ģeniāli vienkārši. Un, nu, tieši pie skolas bija tā kā futbolakums, un vietējiem spēlējuši futbolu, un viens arī esat kaut ko tur sakāvušies, un arī lielāks jāiztiks aiztiks mazāk. Un es izēju ārā, un es tāds, nu, kā man tur visi tie komandas bija tā kā, nu, sagaid, ka es kaut ko reaģi. Nu, giroji. Nu jā, un es arī eju, un tur, kā saka, arī izpildījos, un un viss situācija beidās, viss super, esmu varons, jā, tur, man vairs neicis ne nekāda medaļa, esmu bijis izcīnījis, tā kā... Mai viņa paš, zops! Mai pašapziņa ir augšā, un tā tālāk. Aivar, mēs pa garu runājam. Pats pēdējais, tūlīt. Davai, lūdzu. Un kur tas Andris man aizstāv? Mēs nākamajā rītā no brokstiem, un pēkšņi mēs skatāmies, ka ir savākušies kaut kādi vietējie igauņi. Un tādi, nu, teiksim tā, urļiki. Igauņi urļiki? Jā. Tu viņiem arī... Un viens, un tu tikko nāk... atklāji jaunu sugu. Un man... Lēšos viens ir. Un viens no komandas saka, vīkšņi, nenās, tev pa muti iedos, jā. Un beigās tur bija arī tā, ka, nu, Andris, laikam, paņēma to laikam, viņu barvedi pie dziesmas, nu tā, un situācija atrisinājās, un viss laimīgi beidzās, tā kā, tiešām viņi, nu, dzirds ar Andri pie dziesmas, uzmosam duetu, davai! Un viss latvijas, mēs igauniski, lāmi, lāmi! Evo, viss šitas... Jā, viss beidz, jau cita diena sāksies. Jā, ilgi. Bet, jā, nu, tur tā galvenā doma apakšā, nu, ka savai ir jāizstā, jā, un nedrīkst ļaut apcelt, un... Un par to esmu, nu, pateicīgs Andriņu, nu, ka man to ir iemācījuši. Es esmu pateicīgs par to, ka mēs kompānijā Robert Vīksne esam šo vakaru beiguši veselu ādu. Paldies! Nu nē, tā nevajag. Nē, bomba. Tie laikā vispār. Vispār. Kurš izdomāja par viņu atcerēties? Nu, no kurienes vispār cilvēks? Nē, mēs arī... Jā, es atradu. Es vispār pārsteigts, ka man... Nē, man reizē bija tās vajadzības. Pirms pirmā raidījuma vienkārši futbola cilvēku slikām iekšā, visus tavs bija uzvārds. Nezinu, kurš, bet... Man bija vajadzības atskatīt, jo es esmu tāds nostādījis cilvēks, kas raudu. Cik lāk bija labi un raudu, ja? Jā, bija labi, Robert, jo tā LMT sezona. Tā bija labākā futbola virsla. Labi, okay, tas bija straumē. Kāpēc tu apdirsi mani? Apdirsu? Jā. Jo es biju putniņš. Tie bija citi formā. Bet Kristāns, cik tu reiz bija? Trīs vai četras. Jā. Nē, tiešām tas bija jauki, jo bija stūdža, bija hypes. Okay, daudz bija, kas ir straumē? Jā. Tas bija kaut kas jauns. Viņi, nu... Bet bija materiāls, bija, mēs muldam, parāda sižetu kaut kādu. Safilēt pirms tam jau. Bija stūdža. Mm-hmm, jā. No, tagad, sorry, tā nav. Nav tur,
Bet zini, cik grūti tā ir, tā ir nauda, jā, bet paldies. Ko, bet zini, cik aizpildīt ēteri, tu biji 45 minūtes pirms spēles jā. Un 15 minūtes, ne, 12 minūtes starplaikā un pēc spēles bija laikam arī... Tu domā, ka cilvēkumās vai cēmu? Ne, aizpildīt ēteri, nu, kur runāt, jo nevar runāt, vienkārši tā, nu, tagad mēs papļāpāsim. Nu, tu esi saturs atrast. Nu, jā, bet tur ir, zini, kā tev vajag kaut kādu analīzi, kaut kādu apskatu, kaut ko aiz izžētu ielikt iekšā. Kas pārējās spēlēs notika? Kas ir aktuāls, ja tur līgos, arī man bija šis nopirkto vainīgi, lai kaut ko bišķiet, lai kaut kāds... Es zinu, bija variants, kad bija... Es pēc Irti Šoļu režisoru tusēju līgos svētkus, tā kā... Un tā, un 25. Tā kā, nu, mums bija Rīga, pret kaut ko spēlēja. Un studija, skoņķikā. Un kaut kā es saku, nē, viss, es beidzu balēt, nu, paldies, forši, Džeki, bet man ir rītā tā kā, nu... Protams, jā. Maksā vairāk man, nekā par... Nē, man teļuks tā kā... Par Desdemonu. Nu, jā, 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 bet tā kā sanāca dzirtiņu, paldies, jā. Un, nu, maucam vēl, nu, bez mašīnas, vilcerni iemauks, aizmauks uz Rīgu, viss kārtībā. Es saku, nu, kā drēbina, un ģirts šos, tās, tā, pagaid. Kas ir Kirtšola? Arī, nu, režisors. Okay. Viņš gribēja no TV 6 aizskrēt balsu? Jā. Arī Maksimas un tā. Un, ja cik, pagā, un man ir vēl žakete viena tāda sarkana, ja? Jo mēs esam diez noplosījušas normāli, tā kā. Man bija sarkana žakete, sarkana šlipse. Tu studijā bija? Jā. Pirms futbola? Nē. Un es pat esmu, mēs no rīta tā palases, tā. Maucam, iekāp vilcienā, man esat uz Dalbi staciju. Jā. Vilcienā brauc uz centru. Es skontā sēdā, tas bija, ak, Dievs, tik skaisti Jāņi. Nu, un rītā tā kā, sveiki! Jā, man liekas, futbols ir foršs sporta veids, un tāds sarkana žaketa, sarkana šlips, jau sakto purnu tik ļoti nemana. Jo ir divas dienas bijuši Jāņi svinības kārtīgas. Davai, kungi, pietiks runāt. Jā. Robert. Nu, tu esi vienkārši tev paldies patrāļiem. Gribu novēlēt skatītājiem, lai pat, ja kaut kas neizdodas, ejiet mēģināt sasniegt savu sapni. Ja? Un tāda motivēšana. Robert, tu vienkārši. Paldies. Tā. Paldies. Kā vienmēr mēs aplausi. Jā. Paldies, uzdevējot. Paparu pakaļķikā! Paldies. Tad citu, redzi, cik daudz bija sakrē. Vai ne? Es tikai jautāju, visiem, kā jums un jūs cilvēkam mani. Atgriezies futbolā. Jā. Jāskas.